Dārgie konferences dalībnieki, es ceru, ka esat padzēruši kafiju, iestiprinājušies, un mēs varam atkal turpināt darbu. Tagad mēs sāksim mūsu pēcpusdienas sesiju, kuru vadīs Eiropas komisijas tulkošanas ģenerāla direktorāta Latviešu valodas departamenta vadītājs Mareks Graudiņš. Un tāpat kā pirmajā dienas daļā pēc priekšlasījumiem būs iespēja uzdot jautājumus, kurus jūs varat iesūtīt Slido platformā un Facebookā, es saprotu, un arī Zoomā ir iespējams šos jautājumus uzdot. Mēs tos apkoposim un tad mēģināsim atbildēt. Un tāpat es atgādinu par mūsu konferences anketu, kuru ļoti lūdzu klausītājus aizpildīt Slido platformā. Un tagad es dodu vārdu Marekam, kurš vadīs pēcpusdienas sesiju. Jauku klausīšanos. Paldies, cienījamie konferences dalībnieki. Mēs turpinām šo konferenci Latviešu valoda Eiropas Savienībā, valodas tehnoloģijas publiskajā pārvalde un sabiedrībā. Un šajā otrajā sesijā mēs turpināsim tematus, kas tika aizsākti jau rīta pusē, un ieskatīsimies vēl konkrētākos risinājumos, kādi tiek pielietoti valodas tehnoloģiju jomā valsts pārvaldē Latvijā un divās Eiropas Savienības iestādēs – Eiropas komisijā un Eiropas Savienības tiesā. Un tāpat arī mēs dzirdēsim priekšlasījumu par modernām valodu tehnoloģijām latviešu valodā un tās nākotnes perspektīvām. Un es vēlos aicināt man pievienoties otrās sesijas runātājus. Lūdzu. Tātad es arī vēlos vēlreiz atgādināt, ka ir iespējams uzdot jautājumus aplikācijā vai interneta lapā Slido, kura kodu jūs varat redzēt ekrānos. Un arī visa pasākuma gaitā, tātad, ja vēl neesat to izdarījuši, varat aizpildīt arī anketu par šo konferenci. Mūsu pirmais runātājs šodien ir Jānis Ziediņš, Kultūras informācijas sistēmu centra direktora vietnieks informācijas un komunikācijas tehnoloģiju jautājumos ar priekšlasījumu valodas tehnoloģiju risinājumi valsts pārvaldē un iespējas nākotnē. Lūdzu, Ziediņkungs. Labdien visiem klausītājiem un skatītājiem. Paldies konferences rīkotājiem par aicinājumu pastāstīt arī par valodas tehnoloģiju risinājumiem valsts pārvaldē Latvijā. Un jāsaka, protams, sākumā, kad bez pētnieku un zinātnieku un dažādu rīku tehnoloģiju veidošanas noteikti arī Hugo LV nebūtu iepriekš tapis, bet mēs vairāk strādājam pie tā, lai šīs tehnoloģijas nodrošinātu tieši valsts pārvaldē kā vienotu platformu, kā vienotu tehnoloģisku punktu. Un droši vien šis mēles mežģis mums visiem ir diezgan saržīts, lai ātri izlasītu. Un tāpat arī tehnoloģijām iepriekš, vairākus gadus iepriekš noteikti nebija vienkārši gan iztulkot, gan arī sintezēt. Un, protams, ka šobrīd jau tehnoloģijas ir gājuši priekšu un arī pasaulē lielākie tulkotāji, tāpat kā Hugo LV, spēj iztulkot arī šādu pietiekam sarežģītu tekstu. Un tas, protams, liecina to, ka tehnoloģijas valoda, tehnoloģijas attīstās ļoti straujā tempā. Hugo LV, protams, ir Latvijas veiksmes tāds publiskajā pārvaldē un darbojas jau šobrīd 8 gadus tehnoloģiju laikmetā, tas ir ilgs laiks. Bet jāsaka, ka salīdzinot varbūt ar dažādām zināmām informācijas sistēmām, tieši valodu tehnoloģiju jomā
tā attīstība notiek ļoti strauji. Un gandrīz vai divus gadus ir jāveic tehnoloģiski labojumi, papildinājumi un tādā veidā jātiek līdzi pasaules lielākajiem zināmākajiem spēlētājiem šajā tehnoloģiju tirgu, tieši valodu tehnoloģijās. Ja iepriekš HUGALV bija varbūt vienkārši mašīnu tulkošanas rīks, tad, protams, šobrīd šis jau ir rīku kopums, protams, mašīnu tulkošanai kā vienam no galvenajiem pamatrīkiem, tomēr esam pievienojuši arī citus, gan runas sintēzes, gan runas atpazīšanas un daudz citus rīks, par kuriem arī nedaudz vairāk pastāstīšu vēlāk. Tāpat arī mēs darbojamies, lai nepārtraukti attīstītos, un, protams, ka lielu gandarījumu sniedz tas, kad no 8 gadu laikā no praktiski nēsoša rīka Latvijas internetā, Latvijas valsts pārvaldei un iedzīvotājiem, esam sasnieguši vērā ņemam rezultātu un tojamies jau gandrīz 500 miljardiem iztulkotiem vārdiem. Protams, kad šī varbūt tāda konkurence ar gan ar Google Translate, gan ar pieminēto DeepL ir sarežģīta, jo bieži šie rīki ir integrēti dažādās gan mobilās iekārtās, gan kā noklusētāji rīki. Un tomēr šajā konkurencē mēs esam spējuši panākt pietiekam augstu rezultātu un katru gadu tas lietotāju skaits palielinās. Un, protams, te arī nenovērtējami ir vidus un aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas kopēja uzstādījuma, ka valstī katrai iestādē nav jāveido savi rīki, bet ir jāizmanto jau kopējas platformas. Un HUGALV ir nostiprinājusies šobrīd kā pamat platforma tieši valodu tehnoloģijās. Kopumā mēs piedāvājam ne tikai šos mašīnu tulkošanas rīkus, bet arī citus rīkus, gan pārlūku programmās, gan integrējumus valsts pārvaldes informācijas sistēmās, arī nekomerciālu lietošanai un privātiem izpētes mērķiem. Bet viens no tādiem varbūt jaunākajiem papildinājumiem ir latgaliešu akses valodas pareizrakstības rīks, kur sadarbībā Latvijas Universitātes pētniecības institūta gan arī ar Tildi, kas mums izstrādā visu šos rīkus, esam izveidojuši atsevišķu pareizrakstības rīku, un tiem, kas interesējas par latgaliešu rakstu valodu, var izmantot šo, lai pārbaudītu šos pareizrakstību vārdu formas. Iespējams, ka nākotnē mēs varam pievienot arī vēl citas latviešu valodas, dažādu rakstu valodas, pareizrakstības rīkus, un tādējādi mēs kopumā attīstam arī un saglabājam latviešu valodu digitālajā vidē. Viens no rīkiem, kas varbūt ir mazāk zināms, tomēr ļoti spēcīgs ikdienas darbā, it sevišķi jums ir bieži jātulko dažādi teksti, tad viens veids, protams, ir izmantot publisko lietojumu, publisko mašīnu tulkošanas rīku, tulkojot tekstus, tomēr katru reizi jums šis teksts tiks iztulkots un būs jātulko pa jaunam. Bet autorizējoties un pieslēdzoties ar Latvijas vai vienoto identifikāciju, jūs varat izmantot tā saucamo CAT rīku, jeb computer assistant tool, kas palīdzēs jums veidot savu tulkošanas atmiņu tieši tiem tekstiem, ko jūs ikdienā tulkojat. Un CAT rīk, tas noteikti tas būtiskais iegums ir tas, kad jūs varat veikt tulkojumus vienreiz, izlabot tos
pareizi, jo skaidrs, ka mašīnu tulkošana gan subjektīvi, gan objektīvi neaizstās pilnībā cilvēka radīts tulkojums, tomēr ļoti palīdzēs, kā arī konferences sākumā minēt, mašīnu tulkošanas rīki palīdz izdarīt darbu ātrāk. Un šajā gadījumā šis kat rīks palīdzēs tieši jums, jūsu tekstus ikdienas vai biežāk tulkotos tekstus izveidot savu tulkošanas atmiņu tieši HUGLV, kas ir pieejama jums, un tādā veidā varēsiet tulkot tekstus arvien ātrāk. Rīks ir bez maksas un pietiekami lietojams arī profesionālā darbā. Protams, jāmin, kad HUGLV bez valodu resursiem, bez pareizas terminoloģijas nebūs tik augsts kvalitāte, un tāpēc mums jau kopš pēdējo 5 gadu laikā ir izveidojusies ļoti laba sadarbība, un arī HUGLV valodas tehnoloģija platformā ietilpstošais Valsts valodas centra uzturētais Latvijas nacionālās terminoloģijas portāls, kur HUGO pēc iespējas vairāk tiek izmantot šī terminoloģija, lai palielinātu kvalitāti. Kā arī šo mēs kopīgi ar Valsts valodas centru ikdienā uzturam un attīstam, un plānojam arī turpmāk papilināt ar jaunām iespējām un uzlabot darbu tulkiem, kas darbojas valodu tehnoloģiju jomā un ne tikai. Runājot par tuvāku un tālāku nākotni, protams, kā es arī sākumā minēju, tad tehnoloģijas attīstās ļoti strauji, un mēs ikdienā domājam par to, kā turpināt un attīstīt arī HUGLV, tad viens no veidiem, protams, ir iesaistīties dažādos Eiropas līmeņu projektos, un viens no tiem ir sadarbībā ar Tildi, mūsu Latvijas uzņēmumu un vairākām Eiropas dalību valstu organizācijām kopīgi veidojot Nacionālo valodas tehnoloģiju platformu. Šajā gadījumā gan šīm iestādēm, kas pārstāv konkrētas valstis, tas būs jaunums un līdzīgi kā Latvijā ar HUGLV viņi izveidos savas platformas un praktiski samērā īsā laikā sasniegs to brīdi, kur Latvija jau bija pirms 2-3 gadiem. Tomēr šeit mēs sniedzam savu ieguldījumu ar jau esošajām tehnoloģijām, ar esošajām zināšanām, un tādā veidā arī popularizējot, protams, Latvijas sasniegumus valodu tehnoloģiju jomā. Tomēr arī HUGO būs pietiekami liels ieguvums. Mēs zinām, ka Eiropas komisija un Eiropā mums ir iespēja izmantot e-translation kā atsevišķu rīku. HUGLV šobrīd piedāvā 3 valodu pārus, tomēr, lai attīstītu visu valodu pārus, ir nepieciešams ļoti liels gan finansiāls, gan laika ieguldījums. Un, ņemot vērā dažādas Eiropas komisijas un Eiropas Savienības projektus, veidojošos valodu resursu kopumus, ir iespēja izmantot e-translation valodu pārs, un mēs plānojam tuvāko mēnešu laikā to integrēt arī HUGLV, tādējādi padarot to par pilnvērtīgu Eiropas valodu tulkošanas rīku tieši no pierastās ikdienas vides. Un nodrošinot to arī iespēju pieslēgt valodas dažādos e-pakalpojumos un sistēmās Latvijas valsts pārvaldē. Protams, nākotnē svarīgi ir, kad tiek definēts arī dažādi politiskie dokumenti. Šajā gadījumā Latvijā izveidotais digitālās transformācijas pamatnostādes nākamajiem jau 5 gadiem, kur arī kopā ar kolēģiem gan no Valsts valodas centra, gan citām Latvijas iestādēm, kas darbojas valodu tehnoloģiju jomā, radījām un izstrādājām rīcības virzienu mašīnu tulkošanu valodas tehnoloģiju.
Un, protams, galvenā uzmanība ir tam, lai mēs saglabātu latviešu valodu digitālā vidē, un lai iedzīvotājiem, kas nepārzina citas Eiropas valodas, visi pakalpojumi būtu tomēr pieejami latviešu valodā. Un tāpat arī citām Eiropas dalībvalstu pilsoņiem otrādi Latvijas resursi pieejami viņu ikdienas valodās. Protams, šīs pamatnostādes nosaka tādu kopēju virzību tālāku redzējumu, kā mēs redzam, kā varētu attīstīties valodu tehnoloģijas tieši valsts pārvaldē, kā mēs kopīgi pie tā varam strādāt. Un šis dokuments arī rada iespēju turpināt attīstību ar Eiropas struktūra fondu projektiem, ar atvesļošanās noturības mehānismu projektiem un attīstīt valodu tehnoloģijas. Kā galvenos mērķi un galvenos tādas punktus, kurus mēs redzam, lai attīstītu tieši HUGLV un paplašinātu kopējo valodas tehnoloģiju rīku kopumu, pirmkārt, bez valodas datiem būs grūti izstrādāt jaunas produktus, tādējādi mēs plānojam vēl vairāk atvērt pie latviešu valodas datiem, jo šobrīd tie ir pieejami atvērto datu portālā, bet mēs redzam arī, ka šie dati mums ir centralizēti valsts līmenī, pēc iespējas labāk ir jāapkopo un jāizmanto esošie resursi, lai tos apstrādātu. Protams, šeit iet kopā arī tas, kad ir dati ir jāanonimizē, un mēs redzam, ka HUGLV varētu būt viens no jauniem rīkiem tieši datu anonimizēšana tehniskajā līmenī. Protams, kad mēs zinām, ka vispārīgie valodu korpusi vai vispārīgais valodas tulkošanas pārne vienmēr atbilst tehniskākajiem tulkojumiem konkrētās nozarēs, mēs plānojam paplašināt šos korpusus. Viens no tiem arī iepriekš minētajā NLTP projektā būs veselības joms valodu korpusu, kas būs papildinājums HUGLV. Iepriekš jau Tildes kolēģis stāstīja par automātisko video subtitrēšanas pakalpojumu un iespējām, ka tādas jau latviešu valodē ir radīts. Šeit tas iet tiešām kopā ar pieejamību, arī ar Eiropas komisijas uzstādījumu, ka pieejamība jānodrošina visiem cilvēkiem ar dažādām prasmēm un dažādām iespējām. Un mēs paši ļoti labi zinām, ka bieži vien arī skatoties varbūt seriālus angļu valodā, mēs tomēr izmantojam subtitrus, jo nevienmēr viss ir skaidrs saprotams. Tā kā arī šāda lieta ir ikdienā vajadzīga, un tāpat arī šādās konferencēs automācijas subtitrēšanas pakalpojums būtu ļoti noderīga lieta. Un, protams, ka mēs attīstīsim arī kopumā visas mašīnu tulkošanas runas un citas valodu tehnoloģijas, lai tās iet līdz laikam. Jo jāsaka, tas tiešām ir liels izaicinājums kaut kādā ziņā nevis konkurēt un darboties pret lielajiem šiem tirgus spēlētājiem. Tomēr tāpat laikā jāatcerās, ka gan Google Translate, gan arī šobrīd zināmais DeepL visus jūsu tulkotos datus saglabās savās sistēmās un valsts iestādēm un Eiropas iestādēm un pašvaldību iestādēm nebūtu ieteicams izmantot savu dokumentu tulkošanai rīkus, kas neatrodas pirmkārt Eiropas Savienībā un nav droša garantija par šo datu saglabāšanu. Un beigās tāds aicinājums, lai attīstītu HUGLV tulkojumu kvalitāti, mēs šobrīd vairāk sākam strādāt pie tā, kad ir nepieciešami šie valodu dati, gan centralizēti tulkoti, gan decentralizēti, un aicinam visus tos, kuriem ir jau dažādu valodu pārtulkoti teksti, iesniegt HUGLV sistēmā. Tie tiks, protams, anonimizēti, izvērtēti un pievienoti korpusiem, lai kopumā uzlabotu latviešu valodas kvalitāti un saglabātu arī latviešu valodu digitālā vidē. Tas īsumā no manis viss un izmantojiet HUGLV ikdienas darbā. Paldies! Paldies Ziediņu kungam! Atgādinu arī visiem skatītājiem, ka var arī uzdot jautājumus, turpināt uzdot jautājumus slaidā un gluži tāpat kā priekšpusdienā
Pēcpusdienas priekšlasījumiem būs jautājumu un atbilžu sesija, kurā mēs šos jautājumus varēsim apkopot, uzdot un saņemt atbildes. Kā nākamajam vēlos dot vārdu Raivim Skadiņam, SIA Tilde izstrādes un pētniecības direktoram. Tātad Tilde ir plaši pārstāvēta arī šodien mūsu konferencē. Un priekšlasījuma nosaukums ir Modernās valodas tehnoloģijas latviešu valodā. Lūdzu. Labdien, tātad es esmu Raivis un, kā jau pieteikumā, tika stāstīts pārstāvu Tildi, un Tildē es atbildu par visu tehnoloģiju pētniecību un izstrādi. Tā kā, nu, parasti es stāstu par daudz tehniskākām lietām. Šodien centīšos vairāk par lietošanu un par nākotnes redzējumiem. Netik daudz par tehniku, matemātiku un neironu tīkliem. Tad, kur mēs esam šobrīd valodas tehnoloģiju jomā? Tad, ja mēs skatāmies, kādas tad ir tās populārākās valodas tehnoloģijas un populārākie resursi, kas nāk prātā, kad runājam par valodas tehnoloģijām, nu, tad tās ir pareizrakstības pārbaude, gramatikas pārbaude, mašīnu tulkošana, vārdnīcas, terminu vārdnīcas, dažādas runas tehnoloģijas, gan runas atpazīšana, gan runas sintēze, un tur arī runātāji noteicēji, un citādas tehnoloģijas komplektiņā iet. Tie ir korpusi, tie ir virtuālie asistenti, dabīgās valodas saprašanas rīki, un ja mēs runājam par šiem rīkiem, tad liela daļa no tā mums jau ir. Daļa no šiem rīkiem jau ir bijuši gadu desmitiem, daļa tikai pēdējā laikā ir nonākuši pie lietotājiem. Un tehnoloģija attīstās, tas viss jau ir. Vispirms jau jāpiemina Tildes birojs. Rīks, kas ir vēl no 90. Gadiem pieejams mūsu tirgu un tiek nepārtraukti attīstīts, papildinot ar dažādām jaunām iespējām. Mums ir valsts pārvaldē valodas tehnoloģija portāls Hugo, kur daudz no šīm tehnoloģijām ir pieejamas gan mašīnu tulkošana, gan runas tehnoloģijas, gan virtuālie asistenti. Arī Tildē, kā pakalpojums ir pieejams gan tiešsaitē visas mūsu valodas tehnoloģijas, tulkošana, runas tehnoloģijas un daudzas citas. Visi šie rīki kaut kādā mērā ir integrēti arī darba vietās, kur cilvēki strādā veidojot tekstus, tulkojot tekstus. Šeit jūs, piemēram, redzat uz ekrāna attēlus no dažādām tulkošanas, profesionālo tulku darba vietām. Jā, tātad tulkotāji, kad tulko dokumentus, parasti to nedara Wordā, bet dara kādā no šiem tulkotāju darba rīkiem. Un arī tur šīs tehnoloģijas ir integrētas, gan tulkošana, gan terminoloģija. Un šeit ir tikai neliels pārskats no dažiem virtuālajiem asistentiem, kas pēdējā laikā mums plaši ir gan valsts pārvaldē, gan arī sāk vairāk parādīties biznesa organizācijās. Tad tā ir šodiena. Ja? Un kur tad mēs ejam tālāk? Kas tālāk? Un tālāk es gribētu runāt par dažādiem aspektiem, dažādiem virzieniem, kā attīstās valodas tehnoloģijas. Nu, vispirms jau jāsaprot, ka valoda mainās. Valoda nav kaut kas tāds, kas ir viedreiz izveidojies, Millenbachs un Enzelīnu aprakstījuši un viss. Valoda mainās un valodā ienāk jauni vārdi, parādās jaunas jomas veselas, ja, un kā šeit tikai daži piemēri ilustrācijai pirms gadiem četriem, kad man bija iepriekšējā šāda konferences, kur es arī runāju, neviens nezināja tādu vārdu kā COVID-19 un koronavīrus. Tie ir vārdi, kas ienākuši pēdējā laikā. Daži veiksmīgi, daži netik veiksmīgi. Un tie ir gan
termini, kas ar dažādām jomām parādās, gan arī plaši lietoti un tautā lietoti, ziņās lietoti, ikdienas komunikācijā. Vēl viens aspekts ir atkal saistīts ar to, ka pēkšņi Ukrainai nokļūstot pasaules uzmanības centrā, mēs esam pamanījuši, ka mēs saucam lietas ne tā, kā vajadzētu. Un mēs šodien saucam pilsētu par Kijivu, nevis par Kijevu, par Harkivu, nevis, nezinu, kā viņi sauc pirms tam. Pēkšņi parādās ikdienas saziņā tādi reti zināmi vārdi, kā kamikadze, kas agrāk bija zināmi tikai specifiski Japānas kultūras kontekstā. Šodien tas parādās arī ziņās un aktuālo notikumu kontekstā. Tātad valoda mainās, un mēs nevaram valodas tehnoloģiju vienā brīdī iesaldēt. Tātad tas ir virziens, kurā mēs strādājam dienu no dienas, attīstot tehnoloģijas, pielāgojot tās izmaiņām, kas notiek valodā. Mainās arī tehnoloģija vide. Tātad pirms kāda laika mēs nevarējām iedomāties, ka šādas konferences notiks tiešsaistē, ka uz konferenci varēs atnākt 200 cilvēki šajā mazajā zālē. Pirms pāris gadiem tas viss mainījās, tagad mēs strādājam no mājas, mums ir darbs un mācības tiešsaistē, kaut kādā mērā mēs atgriežamies klātienē, bet tiešsaiste nekur nepaliks, tā paliks ar mums ilglaicīgi. Un tas maina vidi un maina tehnoloģiju, tai skaitā valodas tehnoloģija, kā tā tiek lietota. Aizvien vairāk informācija mums glabājas dažādos mākoņu servisos. Ja? Ja kādreiz varēja visu turēt savā datorā, sainstalēt tehnoloģijas datorā, tad tagad tā vairs nav. Tagad aizvien vairāk mēs strādājam mākonī. Tur ir sistēmas, kas griežas mākonī, strādā tur kaut kur uz serveriem pasaulē. Mobilās ierīces aizvien vairāk aizstāja datorus. Tas, kā mēs agrāk domājām, ka programmas ir jāveido, lai tās lietotu datorā, tagad tā vairs nav. Tagad mēs jāsaprot, ka datora vietā mums ir nākuši planšetdatori, mums ir nākuši mobilie telefoni, mums ir nākuši pulksteņi, mums ir tīmekļa pakalpojumi tā vietā. Un arī dažādas tādas tīri praktiskas lietas, kā piemēram video. Šodien tas ir pieejams jebkurā vietā. Mēs varam skatīties video braucot tramvajā. Un, kā izrādās, cilvēki dod priekšroku skatīties video bez skaņas. Dīvaini, kāpēc? Tāpēc, ka tramvajā viņi negrib, lai viss vagons klausās to, ko viņi skatās. Ja? Tātad cilvēki pat pieprasa, lai katram video ir subtitri, jo tādā veidā var skatīties tramvajā bez skaņas, un ne tikai tramvajā, jebkurā citā vietā. Ja? Mainās arī interfejs. Ja kādreiz mēs domājām par datoru un cilvēku saziņu, ka tās ir dažādas formas, kur lietotāji savada datus, kaut ko dara, tad tas ir mainījies. Cilvēki ir pārgājuši uz tīmekļa vietnēm, kur atkal ir formas, un atkal ir citi veidi, kā veidot interfeisu starp lietotāju un sistēmu. Un aizvien vairāk mēs sastopamies ar dabīgās valodas interfeisus, kad lietotāji grib izteikt savas komandas, savas vēlmes datoram balsī vai čatā. Mēs esam pieraduši, ka apzināti lietoju šo vārdu čats kā tādu žargonu vārdu. Mēs esam pieraduši sazināties ar saviem līdzcilvēkiem, ātri aizsūtot kādu īziņu vai ziņu, un viņi mums ātri atbild un tā tālāk. Un šādā pašā veidā mēs aizvien biežāk gribam komunicēt arī ar datorsistēmām. Kāpēc ne? Kāpēc, lai tas nebūtu? WhatsApps vai izziņas vai šī te terzēšana kādās tīmekļa vietnēs. Un tas maina vidi, kādā valodas tehnoloģijas tiek lietotas. Un
tāds neliels stāsts no dzīves pirms gadiem diviem, vai nu jau laikam trījiem. Taisni pašā Covid sākumā mēs bijām iecerējuši uzsākt jaunu projektu. Mēs veidojām projektu, kurā taisī plānojām izveidot tādu sapulču asistentu, virtuālo asistentu, kas palīdz cilvēkiem sapulcēs. Un mēs bijām domājuši, ka tās sapulces ir tādas, kā attēlā kreisajā pusē. Tur ir cilvēki, mēs apsvērām, kādas ir problēmas valodas tehnoloģijām šādā vidē. Tipiska lieta, ka mākslīgais intelekts grūti saprot runātāju, kurš atrodas nu, tālāk kā metru no mikrofona. Tālu esošs runātājs, tur runas atpazīšanas kvalitāte dramatiski krītas. Nu, mēs izdomājām, kā mēs pētīsim šo lietu, kā uztaisīt runas atpazīšanu stabilāku, lai strādā arī atpazīst tālu esošu runātāju. Un pēkšņi viss mainījās, tas vairs nav aktuāli. Mūsdienās cilvēki lielākā daļā sapulču ir virtuālajā vidē, kur mikrofons ir burtiski klāt pie runātāja, un šī tālu esoša runātāja atpazīšana vairs nav svarīga. Dzīve mainās, un rezultātā mēs izveidojām sapulču asistentu, kas darbojas šobrīd Microsoft Teams vidē, bet ar laiku arī citās vidēs. Šeit es ieliku attēlu, kā tas izskatās. Mēs ar Kasparu Kauliņu, kolēģi, kas no rīta runāja, esam sapulcē, esam pieaicinājuši virtuālo asistentu mūsu sapulcē. Viņš klausās, viņš pieraksta mūsu runāto, viņš veido sapulces protokolu, kur ieraksta svarīgākos lēmumus, ko mēs esam sapulcē teikuši. Mēs varam pateikt, pieraksta šito, tas ir svarīgi. Viņš pieraksta to un arī visu to. Pēc sapulces varam apskatīties, kas ir runāts. Un tātad agrāk, pavisam senos laikos, kad mēs sākām strādāt pie valodas tehnoloģijām, viss bija vienkārši. Vajadzēja uztaisīt, lai valodas tehnoloģija strādā Microsoft Windows un Word. Ar to pietika. Tā ir tā vieta, kur cilvēki lietoja. Šobrīd ļoti svarīgi ir veidot integrāciju dažādās vietās, jo cilvēki strādā ļoti dažādos rīkos. Atkal šeit piemērs no tulkotāju darbarīkiem, kur ir ļoti svarīgi ierīkot mašīnu tulkošanu, un šie darbarīki kļūstēs vien vairāk. Mums vairs nav dominējošais monopola stāvoklis, kad ir viens vai divi šādi rīki. Mums ir desmit vai vairāk šādi rīki, un tajos visos ir jāintegrē tehnoloģija. Un, kā zināms, viens izmērs nedara visiem. Attēlam ir tikai ilustratīva nozīme, tas maz attiecas uz konkrēto valodas tehnoloģiju, taču arī valodas tehnoloģijā mēs nevaram uztaisīt vienu rīku, kas derēs visam. Ja mēs uztaisīsim labu runas atpazinēju, tad nekur nav garantija, ka tas derēs medicīnai vai derēs tiesām. Un otrādi, ja mēs būsim uztaisījuši runas atpazinēju, kas labi sapratīs dakteru teikto, viņš varbūt nederēs ikdienas lietošanai, jo viņš saklausīs diagnozes un latīņu terminus tur, kur to nav. Tātad ir svarīgi pielāgot tehnoloģijas visam nu, katram lietojumam. Un, ja mēs runājam par to, ka mums lielākā daļa bāzes tehnoloģija jau ir, tad šobrīd mūsu fokus pārvirzās uz pielāgošanu. Pielāgošanu tiesām, pielāgošanu medicīnai, pielāgošanu sapulcēm, pielāgošanu subtitriem un tā tālāk. Tātad, piemēram, veidojot šo sapulču asistentu, mēs pamanījām, ka parādās liels izaicinājums, par ko mēs iepriekš nebijām iedomājušies. Mēs, cilvēki, savā ikdienas valodā lietojam tik daudz žargonvārdu, tik daudz tādu vārdu, ko mēs nekad nerakstīsim. Tie ir vārdi, kas ir sarunvalodā, viņi ir reizēm angļu vārdi ar latviešu galotnēm, tāpat nav angļu valoda. Mēs bijām domājuši, ka mums tajā sapulču asistentā ir jāuztaisa, lai
šis asistents spēj pierakstīt tekstu dažādās valodās. Nu, ja mēs runājam latviski, iespraužam pa vidu kādu teikumu angliski, tad arī to angliski pierakstīs. Bet nē, mēs jau nerunājam ne latviski, ne angliski. Mēs runājam valodā, kurā ik pa brīdim parādās kāds angļu vārds. Tad, kad mēs uzstājamies arī, tad mēs pareizē lietojam angļu vārdus, bet nu, tur mēs piedomājam. Bet parastajās sapulcēs tas iet dabiski. Angļu vārdi ar latviešu galotnēm nāk dabiski, tāpēc, ka mēs negribam tērēt laiku, apstājoties, pārdomājot, kā to izdarīt, jo tā ir dzīvā valoda. Ja? Un tad arī tam, arī šādai sapulču valoda situācijai ir vajadzīgs pielāgojums. Ir jāpielāgo, ka katra organizācija, kas pie sevis lietos šādu sapulču asistentu, var pielikt savu specifisko vārdu sarakstu, savus produktu nosaukumus, savus terminus, savus bieži lietotos sarunvalodas vārdus, ja mēs gribam, lai tos atpazīst, jo mēs taču gribam, lai sapulces protokolā tie vārdi būtu atpazīti un pareizi pielikti. Tāpat arī mašīntulkošanas sistēmas. Viena sistēma, kas ir izveidota, nedar visam. Tās ir jāpielāgo gan medicīnai, gan juridiskajiem, gan aizsardzības, gan iekšlietu. Ļoti dažādām jomām, pie šīm jomām mēs strādājam, lai pielāgotu. Piemēram, arī klientiem pielāgot runas sintezators. Ja? Nu, jau no rīta Kaspars minēja savā prezentācijā, ka mēs izveidojām TET pielāgotu Anetas balsi. Ja? Tātad, nu, ir klients ar ļoti specifisku vēlmi. Mēs gribam, lai tā balss ir tāda. Nu, tad mēs veidojam tādu balsi. Nu, un par virtuālajiem asistentiem runājot, nu, tur jau ir tikai pielāgoti. Nav vispārīgi virtuālā asistenti. Tie ir tikai pielāgoti asistenti. Un tātad mūsdienu tehnoloģija, mūsdienu mākslīgā intelekta tehnoloģija kļūst gudrāka to lietojot. Ja? Tātad mēs strādājam pie tehnoloģijām, kas ļauj mašīntulkošanai mācīties no tā, ko redaktors ir salabojis. Ja, ja redaktors ir pamanījis, ka mašīntulks ir kļūdījies, mēs redzam, kā redaktors ir salabojis. Šis labojums aiziet mašīntulkam, un mašīntulks to ņem vērā turpmāk. Mašīntulkam var ielikt terminu sarakstu, lai viņš norādītos vārdus tulko tieši tā, kā vajag. Lai nemēģina ņemt tulkojumus no citas nozares, un tā tālāk. Ja. Līdzīgi mēs runas atpazinējam, mācam uz tiem piemēriem, kādi reālajā dzīvē tiek sastapti līdzīgi virtuālos asistentus. Ja. Un arī valodas tehnoloģija paaudzes mainās. Ja kādreiz tehnoloģijas tiek veidotas, aprakstot valodu ar likumiem, veidojot vārdnīcas, to nomainīs statistiskās metodas, tad ir parādījušies neironu tīkli, Un mūsdienās jau mēs runājam par vēl sarežģītākiem, vēl dziļākiem mākslīgo neironu tīkliem, saucamie lielie valodas modeļi, un šie modeļi kļūst arī daudzvalodīgi. Un tātad katra nākamā tehnoloģija paaudze nomainot iepriekšējo uzlabo kopējo kvalitāti. To, ko mēs gadiem veidojām ar statistiskajām metodēm, ar neironu tīklu metodēm mēs burtiski viena gada laikā varējām visu pārtaisīt no jauna un kvalitatīvāk. Parasti ir vai nu labāk, vai nu lētāk. Šajā gadījumā bija tikai veiksme gan kvalitatīvāk, gan ātrāk un labāk. Jā. Un šī tehnoloģija paaudzes maiņa skar visas valodas tehnoloģijas. Tehnoloģija paaudzes mainās un attīstība notiek. Un ja mēs runājam par attīstības priekšnosacījumiem, tad nu, jau pirms kādiem 5-6 gadiem bija iestājušies vairāk tādi priekšnosacījumi, lai varētu būt strauji kvalitātes lēciens valodas tehnoloģijās. Bija pieejama mašīnu mācīšanās algoritmi un mākslīgo neironu tīklu tehnoloģijas, bija pieejamas skaitļošanas jaudas, pateicoties grafiskajiem procesoriem, kas ļāva ļoti sarežģītus aprēķinus īsā laikā veikt. Un bija pieejami apmācībai nepieciešamie dati. Un
Kas notiek šobrīd? Kas, ja mēs runājam par šodienas un rītdienas tehnoloģijām, tad mākslīgo neironu tīklu jomā parādās sasaukcie lielie valodas modeļi. Un šie lielie valodas modeļi ir daudzvalodīgi. Tātad mēs veidojot katras konkrētās valodas tehnoloģiju, varam mācīties arī no citu valodu tekstiem, no citu valodu datiem, kas ir pieejami. Un šos lielos valodas modeļus var pielāgot ļoti dažādiem konkrētiem lietojumiem. Vai tā ir teksta saprašana, vai mašīna tulkošana, vai tekstu kopsavilkuma veidošana. Tas iepriekš izveidotais lielais modelis tiek pielāgots konkrētiem lietojumiem. Un varētu pat teikt, ka šiem lielajiem valodas modeļiem, kas tiek trenēti uz milzīgiem datu apjomiem, faktiski uz visu internetu, uz visu informāciju, kas jebkur ir pieejama, pievīt kaut kādas tādas latentas zināšanas par pasauli. Daži to pat sauc par veselo saprātu, kas ir jau izpaužās. Un, tātad, tas rada mums lielus izaicinājumus. Un tie izaicinājumi ir tas, ka šīs tehnoloģijas vairs nav tā, ka viņas ir pieejamas visiem. Mēs nonākam pie lielo IT kompāniju, varbūt pat dominants un monopola stāvokļa, ka tas vairs nav pieejams visiem. Kas pirms 5 gadiem, es teicu, bija kritiskais punkts, kad bija pieejama skaitļošanas jauda, lai veidotu mākslīgos interneta tīklus. Mūsdienās šādas skaitļošanas jaudas īstenībā vairs nav pieejamas vairumam kompāniju. Tas ir tādiem globālajiem gigantiem vai tikai, vairs tikai pieejams. Un pavisam ātri nobeidzot, tātad es gribētu vēlreiz uzsvērt, ka šīs modernās latviešu valodas tehnoloģijas ir pieejamas jau šodien, tās ir lietojamas šodien, viņas ir pielāgojamas, un mēs varam pielāgot tās konkrētiem lietojumiem un iegūt vēl vairāk no šīm tehnoloģijām. Un es pavisam nobeigt gribu ar gandrīz tāpat kā Jānis to darīja savā prezentācijā, ka ir ļoti svarīgi, nepazaudēt datus. Dari, ko darīdams, nepazaudēt datus. Ja? Ja mēs šodien veicam tulkošanu vai vienalga kādus darbus darām, nemetam to ārā. Kādā brīdī tas būs noderīgs tehnoloģijas attīstībai. Gan globālajai, teiksim, tā cilvēces kopējam labumam, gan arī manai pielāgotajai tehnoloģijai potenciāli. Liels paldies Skadiņa kungam. Divi atlikušie priekšlasījumi šajā konferencē mazliet konkrētāk ieskatīsies divu Eiropas Savienības iestāžu darbā un konkrētāk tieši tulkošanas darbā. Un vispirms aicināšu savu kolēģi Ivitu Jakovļevu, kurā mūsu Eiropas komisijas Latviešu valodas departamentā, tulkošanas ģenerāldirektorātā, ir valodu tehnoloģiju koordinātore un tulkotāja. Lūdzu, Ivita. Cienījamie klausītāji un skatītāji, mana prezentācija būs tiešām diezgan konkrētā, konkrētiem piemēriem. Un es to esmu sadalījis aptuveni divās daļās, un pirmajā daļā es stāstīšu par tādām tehnoloģijām, ko mēs kā Eiropas komisijas tulkošanas ģenerāldirektorāta tulkotāji lietojam ikdienā, kas varbūt nav pieejami plašākai publikai. Un otro daļu es vēlētos veltīt tam, kā mūsu vienu no svarīgākajiem rīkiem e-translation mašīnu tulkotāji varētu izmantot valsts pārvaldē citās jomās, tātad, un kas ir pieejams plašākai publikai. Tātad, ikdienā mūsu tulkotāju pamatrīgs ir Trado studija 2021, mēs pašlaik izmantojam 21. versiju. Mēs plānojam ieviest arī GroupShare komponentu, kas būs servera komponents, tāpat arī online editora funkciju, kurā mēs varēsim strādāt, kurā vienlaikus pie viena dokumenta varēs strādāt tulkotāji, tātad vairāk tulkotāji tieši saistē, kā arī live stream funkciju.
Par to, kā mēs darbojamies ikdienā. Tātad mūsu palīgi pirms tulkošanas, mums arī pirms tulkošanas notiek diezgan pamatīgs sagatavošanās darbs. Tātad pirms interaktīvās tulkošanas, es domāju, mums pirmām kārtām, kad dokuments ienāk sistēmā, notiek automātiska priekšapstrāde. Tātad no Eiramis tiek izgūti līdzīgie segmenti. Segmenti varbūt nezinātiem priekš, segments aptuveni ir tas pats, kas teikums parasti, segments atbilst teikumam. Par Eiramis. Eiramis tātad ir mūsu datubāze, kurā tiek glabāti visi mūsu iztulkotie segmenti, vai gandrīz visi. Pašlaik tajā ir aptuveni 1,2 miljārdi segmentu 24 Eiropas Savienības valodās. Katram dokumentam, pirms tas tiek tulkots, tiek sagatavots arī mašīnu tulkojums. Tātad no mūsu e-translation mašīnu tulks sagatavo potenciāli izmantojamo mašīnu tulkojumu. Tas ir, protams, tulkotajā ziņā, vai to izmantot vai nē, par to es sīkāk pastāstīšu vēlāk. Tāpat arī tiek izgūti, automātiski tiek izgūti atsaucas dokumenti. Tātad, ja šajā automātiskajā priekšapstrādē sistēma atpazīst, ka no kāda dokumenta nāk ļoti daudz līdzīgu segmentu, tad tiek izgūts viss konkrētais dokuments. Tāpat arī tiek piedāvāts, ja tas ir relevants, tiek piedāvāts arī tiesību aktu nosaukuma sastatījums. Tātad pēc cilvēks numuriem no Eurlex tiek izgūti tiesību aktu nosaukumi attiecīgi avotvalodā un mērķvalodā. Tāpat manuāli tulkotājs pirms sākt interaktīvo tulkošanu, pirms sākt darbu pie konkrētā dokumenta, var pieprasīt arī papildu atsaucas dokumentu sastatījumu. Tie arī tiks izgūti TMX formātā. Jūs redzat arī prezentācijā par to, ka pirmie visi dokumenti tiek sagatavoti TMX formātā. TMX tas ir starptautiskais tulkošanas atmiņu apmaiņas formāts. Tāpat tulkotājs var arī izgūt terminus no JATES, tas ir no Publiskās Eiropas Savienības terminu datubāzes. Mums ir pieejami divi spraudņi, par tiem arī izstāstīšu nedaudz vēlāk. Tāpat, ja tulkotājs vēlās, var izgūt arī juridiskās definīcijas no visiem tekstām minētajiem tiesību aktiem, tad no regulām, direktīvām un no lēmumiem. Kā arī mums ir iespēja kvalitātes nodrošināšanas nolūkos ir iespēja terminu datubāzi vai glosāri pārvērst par iestatījumiem, kas ir importējami Trados studio un izmantojami terminu konsekvences pārbaudē, tātad kvalitātes nodrošināšanai. Jau minētie divi JATES praudņi. Viens no tiem ir JATE TRM, Terminology Provider, ko mēs devējam arī par JATE Life pluginu. Tas ir spraudnis, kas tieši saistē pievienos JATE datubāzei. Un tā JATES datubāze tiek atjaunināta tik pēc 3 stundām. Princips ir tāds, ka tātad tiek izgūti termini gandrīz tieši tātad dzīvajā, gandrīz reāla laikā. Spraudnis meklē terminus aktīvajā segmentā un turpmākajos 9 aktīvajos segmentos. Tāpēc, piemēram, ja mēs sākam tulkot tekstu no sākuma un pēc tam aizējam uz teikumu dokumenta vidu, tad varētu būt, ka ir nedaudz aizkavēšanās, jo tas spraudnis atkal no jauna meklēs terminus, kas ir atrodami nākamajos 9 segmentos. Un otrs, jā, tas spraudnis ir batch task plugins, kas izveido lokālu terminu datubāzi, kas satura visus tulkojumā tekstā atrodamos un jātais saglabātos terminus. Tas darbos nedaudz ātrāk, jo nav tās aizturis, jo šis vairs nav reāla laika meklējums, bet tulkojot garākus dokumentus, kas varbūt ir, teiksim, dokuments ir 100 vai 200 lapu garš, un mēs pie tā strādājam nedēļu vai divas, tad varētu būt, ka tie termini vairs nav aktuāli, jo ar šo spraudni tiek izgūti tikai tie termini, kas tobrīd atrodas JATE. Nākamais solis, ko tulkotāji varētu izmantot pēc vajadzības, ir Rīgas DevX. Tātad tas ir Rīgas, kas no Word dokumentiem izgūst definētos jēdzienus no visiem tulkojumā dokumentā minētajiem tiesību aktiem, kā es jau minēju, tātad regulām, direktīvām un lēmumiem. Un nākamais solis būtu Tatrterms. Tas ir uz Excel bāzes veidots Rīgas, kas apstrādā glosārijas vai terminu datubāzes un pārvērš tos studio importējumos iestatījumos. Kā tas darbojas dzīvē? Tātad, lūk, šis ir Rīgas DevX. Ar zaļu ir iekrāsots, jūs redzat prezentāciju, tā ir mērķvaloda. Tātad šis Rīgas darbojas tikai tad, ja avotvaloda ir angļu valoda.
Mērķu valodu mēs varam iestatīt. Šajā gadumā iestatīta ir vācu valoda, ar sarkanu ir iezīmēts dokumenta nosaukums. Un pēc tam, kad mēs nospiežam bogu strike definitions, mēs redzam, ka konkrētajā dokumentā ir minēti trīs tiesību akti, tātad divas regulas un viens lēmums. Un no tiem ir iespējams izgūt četrus tātad definētos jēdzienus kopā ar visām definīcijām, avotvalodā un mērķvalodā. Mēs varam izvēlēties, no kuriem tieši tiesību aktiem izgūt tos definētos jēdzienus. Tātad parasti Rīgas darbojas uz tā principa, ka parasti definīcijas ir atrodams tiesību akta otrajā pantā, un tas ir definēts kā definīcijas, un tās tiek izgūtas. Kad mēs nospiežam kopiju, visi izgūtie definētie jēdzieni tiek nokopēti starplikā, tad clipboard, un pēc tam mēs tos varam nokopēt uz katru termu. Un šis ir nākamais mūsu rīks, tas ir nedaudz sarežģītāks rīks, bet šeit jūs redzat, ka tam principā ir divas ailes, kurā ar sarkanu no avotvalodu un ar zaļu mērķvalodu mēs varam iekopēt no defx, izkopēt tos jēdzienus, iekopēt šajā katru termu. Un šeit mēs varam darboties diezgan plaši un izvērsties. Tātad katru termu spēja attīrīt tātad to definīcijas, tātad nodzēs definīcijas atstāt tikai jēdzienus. Tas spēja atpazīt, teiksim, termiņu duplikātus, izdzēs duplikātus, paziņot par to, kāds termins ir varbūt neprecīzs, vai, teiksim, kāds termins jau eksistē un ir iekļauts citā, teiksim, terminā iekšā, tātad plašākā. Tātad, precīzāk sakot, tātad strādā ne tikai ar termiņiem, bet arī, nu, teiksim, ar frāzēm, tāpat arī kā jātri jāsaka, ka nu, nevienmēr tie ir tikai termiņi, citreiz tās ir arī frāzes. Lūk, ar tātratēm iespējams arī apvienot glosārijas vai apvienot termiņu datubāzes. Un kaut arī Rīgas izskatās samērā sarežģītas, bet tam ir tomēr arī vienkāršotā funkcija, kas ir Simplified View. Tātad arī pat īsti ne tehnoloģiju speciālistam vai pārzinātēm ir iespējams samērā ērti ar to rīkoties un izmantot to ikdienā un veikt, teiksim, parastākās darbības, kas pēc tam ļoti palīdz nodrošināt termina konsekvences un kvalitāti. Tālāk Rīgas, kas mums ir ar vienu taustiņu kombināciju pieejams no mūsu pamatrīka no studijo, ir Quest MetaSearch. Tas palīdz meklēt iezīmēto frāzi līdz pat 30 avotos un līdz 3 mērķvalodās. Kā šeit jūs redzat prezentāciju augšā, mēs varam ir ievadīt frāzi European Commission, un es esmu izvēlējusies latviešu, vācu un lietviešu valodas kā mērķvalodas. Mēs varam meklēt konkrētu frāzi, tātad konkrētu vārdu secību vai arī visus vārdus, kas ir iekļauti frāzē. Un kreisajā pusē ir atlasīti avoti, lietotājs pats var atlasīt avotus, kādos viņš vēlās meklēt. Tāpat tur ir iespēja pievienot arī termini GovLV, JAT, mūsu EIRAMIS jau pieminētais, EURLEX un daudz kas cits. Un vēl viens mūsu ļoti labs rīks ir DocFinders, tas arī meklētājs, kas meklē dokumentus. Tātad mēs varam ievadīt dokumentu atsauci teksta veidā vai arī kā dokumentu atsauci struktūrētā veidā, kas būtu pēc, teiksim, publikācijas oficiālā vēstneša sadaļā un tā tālāk. Un šeit es esmu sameklējis tātad mūsu finanšu regulu. Tā ir pieejama divās valodās un apakšā ar zaļu ir iezīmēts, ka jūs varat aiziet arī uz tā dokumentu oriģināli, tātad apskatīties, kā tas izskatās Eurlexā. Attiecīgi, ja mēs meklētu arī pamatlīgumus, piemēram, līgumā par Eiropas Savienības darbību, un mēs meklētu konkrētu pantu, mums tas DocFinders piedāvātu arī apskatīt to pantu oriģinālu valodā un mērķvalodā, avotvalodā un mērķvalodā. Lūk, DocFinders spēja atpazīt šādu veidu tekstus, tātad diezgan gudrs rīks, kas no, teiksim, šādā veidā ievadīta teksta var izgūt un saprast, kas tas ir par dokumentu, kur viņš ir meklējams un kad tas ir publicēts un tā tālāk attiecīgā gadījumā. Tāpat mums ļoti svarīga funkcija ir Trados studijā iebūvētā funkcija, ka mēs varam apskatīties, kā konkrēto frāzi vai terminu vai jēdzienu ir tulkojuši citu valodu kolēģi. Tas mums ļoti palīdz nodrošināt konsekvences, sevišķi tulkojot tiesību aktus. Mēs zinām, ka visiem tiesību aktiem ir vienāds juridiskais spēks visās 24 Eiropas Savienības valodās. Līdz ar to mums ir ļoti svarīgi citreiz paskatīties, kā citu valodu ir sapratusi, un šābu gadījumā varbūt sazināties ar konkrēto kolēģi, lai noskaidrotu, kāpēc tulkos vienā vai otrā veidā. Šeit, tātad mums ir arī
kvalitātes nodrošināt, tad stāstīšu par kvalitātes kontrolas rīkiem, kas mums palīdz lūkošanas laikā un pēc tam. Tātad mēs izmantojam regular expressions, jeb regex, tātad tie QA checker iestatījumi Trados Studio, un tieši šeit mēs varam ieimportēt iekšā iepriekšā pieminētā tātri tērma sagatavotos noteikumus, jeb regexus, kas pēc tam mums uzrādīs, ja mēs kādu terminu esam iztulkojuši nepareizi vai nekonsekventi. Vēl viens svarīgs rīks mums ir Ruby Checker, tas ir mums arī iekšēji izstrādāts rīks, kas nodrošina skaitļu vārdu pārbaudi. Tātad ciparu un skaitļu vārdu pārbaudi. Ar ko tas ir labāks nekā studiju iebūvētais rīks? Tātad pirmām kārtām tas atpazīst arī vārdos izrakstītus skaitļus no 1 līdz 9, ko mēs zinām, ka pēc publikāciju noformēšanas rokas grāmatas, mēs tos izrakstām vārdiem. Tātad Ruby Checkers nekliec par kļūdu, ja mēs teiksim angļu valodā vai avotvalodā mums ir rakstīt cipariem 9, un mēs izrakstīsim to vārdiem latviski 9, jebkurā locījumā. Turklāt tas arī norāda par kļūdu, ja mēs neieliekam atstarpi starp tūkstošiem. Dzīvē tas izskatās šādi. Pirmais paziņojums ir nāk no Ruby Checker, tātad no ciparpārbaudas rīka, kurā mēs redzam, ka ir iztulkots trīs vietā mēs esam ierakstījuši 4, un viņš mums par to paziņo. Tāpat arī redzam, first two ir rakstīt cipariem, bet mēs izrakstījām latviski vārdiem pirmie divi, un Ruby Checkers to atpazīst kā pareizu un par to neziņo. Otrais paziņojums ir no mūsu standarta regexiem, paziņojums par to, ka mēs neesam pareizi iztulkojuši valsti. Tad mūsu standarta regexos ietilpst valstu pārbaudes, mēnešu nosaukumi, romiešu cipari un daudz kas vēl, vai piemēram arī tāda, ka pieturzīmes nav lietotas, teiksim, beigu pieturzīme nav pareizi, vai mums pēdiņas iztrūks, teiksim, noslēdzē pēdiņas un tā. Nu, lūk, šis ir viens no piemēriem. Un trešais paziņojums nāk no mūsu Tatra termā importētajiem noteikumiem, kas pārbauda to, vai mēs pareizi esam iztulkojuši mūsu definētos terminus. Šajā gadījumā mēs redzam, ka conditionality regulation ir iztulkots kā nosacījuma regula, bet tātad termins mums paziņo par to, ka mums būtu jātulko to kā nosacītības regula. Un tātad tulkotājs redz, ka tas ir brīdinājums par to, ka jāpievērš uzmanību, jāizlasa paziņojums, jāpārbauda, vai viss ir kārtībā. Tad mums vēl viens rīks mums ir ārštata tulkojuma kvalitātes novērtēšanai. Tas ļauj mums vērtēt ārštata tulkojumus, ārtulkojumus objektīvāk, teiksim, un izslēdz tādu patvaļīguma iespēju varbūt. Tātad šis spraudnis sastāv principā no 4 pogām. Ar pirmo pogu sample mēs varam izvēlēties atlasīt. Tātad atlasi no teksta. Rīks ir gana gudrs, viņš zina, cik daudz mums jāatlasa pēc līguma noteikumiem, jāatlasa 10% vai ne mazāk kā 2 lapas un ne vairāk kā 25 lapas. Tātad ārštata tulkotājiem tulkojuma novērtēšanai. Tiek atlasīta atlase, kurā mēs pēc tam mēs viņu pārlasam, piešķiram kļūdu kodus, ja tādi ir, un spiežam evaluation summary. Mums Rīgs uzreiz paziņo, kāds ir vērtējums. Šajā gadījumā vērtējums ir good, un viņš norāda, ka tiek 70% un parāda, kādas kļūdes mums tajā vērtējumā tekstā bija. Vēl viens risks, kas varbūt vairāk noder nevis tulkotājiem, bet vairāk nodeļu vadītājiem, vai arī, teiksim, cilvēkiem, kas dala darbus. Un tas ir semantiskās līdzības noteikšanas rīks. Tātad tas ir mākslīgā intelekta pilotprojekts, kas reizi dienā salīdzina sistēmā ienākošos dokumentus ar tiem, kas ir sistēmā ienākuši pēdējo, ja nemaldos, 40 dienu laikā, un uzrāda par to, kuri dokumenti savā starpā ir līdzīgi. Tātad darba dalītājs vai nodaļas vadītājs var izlēmt to, ka, teiksim, līdzīgos dokumentus piešķirt vienam un tam pašam tulkotājam. Un tāpat, protams, mēs izmantojam, jebkurš visi, gandrīz visi tulkotāji Eiropas komisija izmanto mūsu mašīnu tulkotāju e-translation. Tas nodrošina tulkojumu visās ES oficiālajās valodās, plus arābu, kīniešu, islandiešu, norvēģu, japāņu, turku, ukraiņu un krievu valodā. Jāpiemin, ka ukraiņu valodas rīks tika pēc 24. februāra tika izviedots ļoti ātri pāris nedēļu laikā. Lūk, tas pieņem vairākus formātus, ja nemaldos, tie ir 11 formāti, kuros mēs varam ievadīt tekstus. Tas var tulkot tekstus arī vienlaikus vairākās valodās. Tulkojuma mašīna tulkojuma nodrošināšana ir ļoti ātra, principā 30 sekundes līdz 10 minūtes atkarībā no teksta garuma. Un mums ir iespēja lejupielādēt tulkojumu no e-translation vietnes, tādā formātā, kā mēs esam to iesnieguši, vai arī saņemt to pa ēpestu. Kā mēs to izmantojam mūsu ģenerāldirektorātā, tie būtu trīs veidi.
tad mēs varam priekštulkot visu tekstu un pēc to rediģēt tā kā veikt pēcrediģēšanu. Mēs varam izmantot tulkojumu priekšlikumu segmentu pa segmentu un tādā brīdī, tādā veidā interaktīvi izvēlēties, vai mums ir vajadzīgs, ja mums nav pieejams, teiksim, cilvēku tulkojums, mēs paņemam mašīnu tulkojumu, vai arī izmantot tādu to funkciju kā automātiskais ierosinājums, tā to brīvi iztulko kā autosuggest. Un dzīvē tas izskatās šādi, tātad tādu studiju mums uzrāda, ka tas ir ar AT, ka tas ir automated translation, automātiskais tulkojums. Mēs varam to rediģēt. Vai arī, ja mēs to neizvēlamies, mums mašīna tulkojums, mēs redzam ar dzelteno iezīmi, ka viņš mums to piedāvās kā, teiksim, lai, kā piedāvājumu, kā ierosinājumu frāzē vai teikuma daļai, tad mēs varam, ja mēs tam piekrītam, mēs to varam izmantot, mums nav jādara, kā mēs ar klikšķi varam izvēlēties, ka mēs izmantosim tādu viņa piedāvājumu. Lūk, un mana otrā prezentācijas daļa būtu tā, par to, kā to e-translation var pielietot plašāk publiskajā pārvaldē vai citās iestādēs. Tātad e-translation bez maksas ir pieejams publiskās pārvaldes iestādēm, vietējiem reģionālajiem pašvaldībām, MVU, nevalstiskām organizācijām, augstākās izglītības iestādēm un programmas digitālajā Eiropa dalībniekiem, kā arī mūsu līguma tulkotājiem. Kā tas izskatās? Es mēģināšu ātri atlikušajā laikā parādīt, kā tas izskatās dzīvē. Tātad e-translation saiti jūs redzat šeit prezentācijas apakšā. Ja mēs esam pierakstījušies un aiziem uz to e-translation, mēs varam tulkot brīvu tekstu. Tātad, piemēram, ja mēs gribam uzrakstīt ēpastu, bet valodā, kur mēs nesaprotam, mēs izvēlamies apakšā, mēs izvēlamies valodu, no kuras mēs gribam tulkot un valodu, uz kuru mēs gribam tulkot. Un nospiežot translate tekstu, mēs dabūjam tulkojumu, ko mēs attiecīgi pēc tam varam kopēt un izmantot pēc saviem ieskatiem. Otra funkcija, augšā ar oranžo iezīmēts, jūs redzat, ka otra funkcija ir tulkot dokumentus. Tad, kā jau minēju, e-translation var tulkot dokumentus no ļoti daudz un dažādiem formātiem, un arī viņus atgriezt atpakaļ tieši tādā pašā formātā, kā jūs iesniedzāt. Izņēmums ir PDF formāts, kur jūs iesniegsiet PDF formātu, atpakaļ jūs saņemsiet dokumentu Word formātā. Bet tātad, tulkojot vesels dokumentus, e-translation patur izkārtojumu, tātad pat ja tā būs tabula, ļoti sarežģīta tabula, teiksim, Wordā vai PowerPoint prezentācijā, tātad jūs saņemsiet tieši tādā tekstu tādā pašā izkārtojumā, kas būs viegli lasāms un uztverams. Tātad mēs varam vienkārši ievilkt šeit failus, norādīt atkal, kādā formātā mēs to vēlamies saņemt, tātad visbiežāk es droši vien būtu same as source, ka tādā mēs vēlamies to saņemt tādā pašā formātā, kā mēs esam iesnieguši, vai arī var izvēlēties TMX formātu, XLIF formātu. Un mums ir divas iespējas. Viena ir pieprasīt un nosūtīt mums to tulkojumu pa e-pastu, email me my translation, vai arī otra izvēle ir delete after download, un ja mēs ieklikšķinām to, tad dokuments parādīsies trešajā cilnē, augšā, kur to varēs lejupielādēt. Šeit tas dokuments saglabājas 24 stundas. Tāpat arī mēs varam izvēlēties domēnu. Tātad Eiropas Savienības tekstiem visbiežāk tiek izmantots domēns EU Formal Language, bet tas ļoti labi darbojas arī domēnus kā general teksts, tas būtu vispārīgs teksts vai attiecīgi finanšu teksti un jā, kas nu kurā gadījumā liekas piemērotāks. Jā, šeit esmu ieliks vienkārši piemēru, lai apskatīties, cik tas ir labs vai slikts, lai jūs paši varat novērtēt, kāds tas tulkojums varētu būt, teiksim, vispārīgam tekstam. Principā tas darbojas ļoti labi, cik es zinu, valsts pārvaldē, piemēram, gadās arī to varētu izmantot ne tikai tulkotāji, bet, piemēram, cilvēkiem, kad, cik man zināms, piemēram, jāgadās kaut kāds, teiksim, regulu priekšlikumi, citreiz tiek iesniegti dalību valstu speciālistiem vai nozares speciālistiem vai juristiem apspriešanai pirms vēl tiek, pirms ir publicēts oficiālais tulkojums latviešu valodā, un, ja, teiksim, mums ir dienas laikā pāris simts lapus jāizskata un jākomentē, un, ja tas ir svešu valodā, tas varētu būt, teiksim, grūtāk paveicams uzdevums, un tātad mēs varam iesniegt to visu, teiksim, regulos priekšlikumu iztulkot, latviski, un tad ir vieglāk varbūt kādam orientēties vai savā dzimtajā valodā, vai, teiksim, ja tas nav no angļu valsts vai no kādas citas valodas. Principā tas varētu būt noderīgs, bet, kā jau es teicu, ne tikai attiecībā uz Eiropas Savienības tekstiem, bet uz tekstiem kopumā, tekstu tulkošanai kopumā, un es domāju, ka daudziem sabiedrības pārstāvjiem tas varētu būt ļoti noderīgs un praktisks rīks. Šeit es esmu iekļāvusi saites uz e-translation par to, kā reģistrēties e-translation. Reģistrācija ir pavisam vienkārša. Ir jānorāda, pie kuras no kategorijām jūs piederat, pie kuras no minētajām kategorijām jūs piederat, kuriem ir piekļuva e-translation. Un jānorāda e-pastā, ka tas darāms pāris
pāris sekundžu laikā, varbūt minūtes laikā. Lūk, jā, tas laikam būtu arī viss. Paldies! Paldies, Ivita! Un visbeidzot, atkal atgriežamies pie Eiropas Savienības tiesas. No rīta mēs jau dzirdējām un klausījāmies ieskatu mutisko tulku darbā, bet šobrīd pie mums ir Kristaps Bērziņš, kurš Eiropas Savienības tiesas latviešu valodas nodaļā strādā par juristu lingvistu, un viņš mums pastāstīs par valodu tehnoloģijām rakstiskajā tulkošanā un vispār Eiropas Savienības tiesā par digitālām tulkošanas tehnoloģijām. Lūdzu. Jā, labdien, man ir liels prieks būt ārlietu ministrijā un pārstāvēt Eiropas Savienības tiesas juristus lingvistus. Pirms sāku savu prezentāciju, es gribētu vispirms pateikt paldies savam kolēģim Aleksandram Petrovam, kurš mūsu nodaļā ir atbildīgs par digitāliem tulkošanas rīkiem, un kurš man palīdzēja ar informāciju šīs prezentācijas sagatavošanā. Jebkādas kļūdas nepilnības, protams, ir manējās. Tehnoloģijas netiek izmantotas vakumā. Tās tiek izmantotas noteiktā kontekstā, lai sasniegtu noteiktus mērķus. Un manā ieskatā, un es to saku kā bijušais Eiropas komisijas darbinieks, konteksts, kurā notiek tulkošana Eiropas Savienības tiesā, būtiski atšķirās no pārējām Eiropas Savienības iestādēm. Un šo te atšķirību veido pirmkārt juridiskie principi, un otrkārt procesi, un ar to es domāju gan darba procesus, gan arī procesu, kādā ir struktūrēta tiesvedība Eiropas Savienības tiesā. Tāpēc es vispirms aplūkošu abus šos jautājumus, un pēc tam pievērsīšos pašām tehnoloģijām. Tātad, kas mūs padara īpašus Eiropas Savienības tiesā? Pirmā lieta, kas ir ļoti, ļoti atšķirīga no pārējām iestādēm, ir darba valoda. Tā ir franču valoda. Visas pārējās iestādes strādā pārsvarā angļu valodā. Tas nozīmē, ka visa iekšējā saziņa un darbs noris franču valodā. Otrkārt, tātad tiesvedība var notikt 24 iespējamās valodās. Un mūsu gadījumā, tas tiešām tā notiek. Un ja tiesvedība notiek kādā konkrētā valodā, tad visi dokumenti ir jāsagatavo šajā valodā. Otrkārt, šajās tiesvedībā var tikt iesniegt arī dokumenti pārējās 24 valodās. Tas nozīmē, ka ir iespējams 552 valodu kombinācijas. Un mūsu gadījumā tas arī nav tikai tāds matemātisks skaitlis, bet tā ir realitāte. Mums tiešām tulkojums no igauņu valodas uz maltiešu valodu ir iespējamība. Vēl viena īpatnība ir tāda, ka spriedums tiek parakstīts tiesvedības valodā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka visos gadījumos, kuros tiesvedības valoda nav franču valoda, tulkojums patiesībā būs autentiskā versija. Tas nozīmē, ka kvalitātes prasības ir ļoti, ļoti augstas. Lai ar visu to tiktu galā, tātad mūsu dienestā, daudzvalodības ģenerāldirekcijā, kas ir arī lielākais Eiropas Savienības tiesas dienests, strādā vairāk nekā 600 juristi lingvisti. Tik daudz nav nevienā citā Eiropas Savienības iestādē. Un mūsu darba apjoms ir, kā jūs šeit redzat, pieaugošs, tātad konstanti pieaugošs darba apjoms, un juridiskā tulkošana ir pieprasīta. Par principiem. Tātad ļoti būtisks princips Eiropas Savienībā ir Savienības tiesība autonomijas princips. Un no tā izriet arī autonomas terminoloģijas princips, kas ir ļoti jauki noformulēts spriedumā CILFIT. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Savienības tiesībās tiek izmantoti īpaši termini, kuri visās valodās ir jāsaprot vienādi. Tas ir būtiski arī tulkošanas darbā. Piemēram, komisijas tulkotājs, tulkojot kādu deleģētu regulu, viņam ir ļoti svarīgas divas vērtības – iekšējā un ārējā konsekvence. Lai jēdzieni un termini, kas tiktu lietot šajā te regulā, būtu tādi paši kā pamataktā, un lai viņi būtu visi cauri vienādi. Bet darbība notiek šajā autonomajā savienības tiesību pusē. Ja kāds termins atšķirās, piemēram, regulā no dalībvalsts tiesībās lietot termini, tā pati par sevi nav obligāti kļūda, tas ir iespējams. Savukārt mums tiesā tā situācija ir nedaudz atšķirīga. Tātad mums ir tiesvedības veidi, kuros tā situācija ir līdzīga šai autonomajai pasaulei.
Piemēram, šāds piemērs ir tātad tiešā atcelšanas prasība. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē prasību, kurā kāda savienības iestāde ir pieņēmums kādu lēmumu, un tad attiecīgais subjekts ceļ prasību pat tiešo tiesā, tā teikt. Nu, viens piemērs ir kādreiz futbolistam Lionelam Messi Eiropas Savienības intelektuālā īpašuma birojas neļāva reģistrēt viņu prečuzīmi Messi, jo bija jau prečuzīme Masī, tad viņš vērsās tiesā un apstrīdoja to tiesā. Nu, tā ir tiešā atcelšanas prasība, un tur ir autonoma terminoloģija, autonomas procesuālās tiesības un arī autonomas savienības tiesības. Bet ar to tiesā viss nebeidzās. Mums ir arī cita veida tiesvedības, kurās tas viss ir daudz sarežģītāk, kurās mums ir cieša, tā teikt, cieši savijās dalību valstu tiesības un Eiropas Savienības autonomās tiesības. Un viens no šādiem tiesvedības veidiem ir prejudiciālā nolēmuma tiesvedība. Ko tas nozīmē? Dalību valstis patiesībā, Eiropas Savienības iestādes patiesībā Savienības tiesību aktus īsteno pašas relatīvi maz gadījumos. Lielākoties savienības tiesību aktus īsteno dalību valstu iestādes. Tur situācijas var būt dažādas. Tā var būt direktīva, kura ir pārņemta valsts tiesībās, vai tā var būt arī tieši piemērojama regula, kuru dalību valsts iestāde piemēro atbilstoši valsts procesuālajām tiesībām. Tātad, ja šādā situācijā strīds nonāk dalību valsts tiesā, tad tur būs arī Eiropas tiesība elements, un tad dalība valsts tiesa, ja viņi nezin, kā šo Eiropas tiesību normu interpretē, tad viņi jautā tiesai, Eiropas Savienības tiesai, kas būtu darāms. Un tas rezultāts ir tāds, ka šāda veida lietās vienmēr savīsies Eiropas Savienības tiesību terminoloģija un dalība valstu tiesību terminoloģija. Un šeit es esmu mēģinājis šo te problēmu vizualizēt. Tātad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mums ir bieži vien divi atšķirīgi pavedieni. Piemēram, ir kaut kāds savienības tiesību termins direktīvā, ir dalību valsts likumā, kurā tas ir pārņemts, ir kaut kāds cits termins, un tad juristam, lingvistam šie abi, tulkojot tiesas spriedumu, kur šie abi terminoloģiskie pavedieni saiet kopā, ir jāmēģina savērpt vienotu, loģisku, konsekventu tekstu no šiem abiem terminiem. Bet tur nav tā, ka nu, mēs varam izvēlēties vienu, abi ir spēkā esoši tiesību akti, un tātad tur ir jāatrod pareizā vieta abu sistēmu terminiem. Ja es varu varbūt to sniegt piemēru, nesen Latvijā ļoti aktuāla lieta, Satversmes tiesa uzdeva jautājumu tiesai jautājumu par augstskolu likuma atbilstību Eiropas Savienības tiesībām. Un tur arī bija tieši tāda problēma. Piemēram, franču valodā tika lietots vārds longue officielle, un franču valodā ir tikai viens jēdziens, lai to apzīmētu. Savukārt Latvijā mums ir jēdziens konstitucionālo tiesību jēdziens valsts valoda, savienības tiesībās ir jēdziens oficiālā valoda, kad ir runa par savienības oficiālajām valodām, tad savukārt judikatūrā ir jēdziens arī oficiālā valoda, jo judikatūra ir par Beļģiju, kur ir ļoti sarežģīts valodu regulējums un kur ir trīs valodas. Un juristam, lingvistam ar visu to ir jātiek galā un jāmēģina no tā visa nu, analīzes rezultātā uzrakstīt juridiski pareizu, konsekventu tekstu. Un tas nav vienkārši. Savukārt, ja prejudiciālais jautājums nāk no kādas citas tiesību sistēmas, tad tā problēma vēl ir atšķirīga. Bieži vien ir jārada jauni termini. Nu, Dens jau stāstīja priekšpusdienā, ka Vācija ir tā, kas uzdod ļoti daudz jautājumus, un Vācu tiesībās arī bieži vien ir termini, kur Latvijā nu, mums nav ekvivalenti. Un tad mums ir jādomā, kam mēs varam šo Latvijas tiesībās neesošo Vācu tiesību terminu pateikt latviski. Tā kā tur arī ir ļoti liela jaunprade. Nu tā, un dažos gadījumos vēl ir sarežģītāk varbūt arī situācijas, kur mums ir bijušas situācijas, kur Polijas tiesas uzdod jautājumu par Latvijas tiesībām. Nu, tad tur saiet kopā pilnīgi viss. Tur ir Latvijas tiesības, Polijas tiesības, Eiropas Savienības tiesības. Tas viss tiešām ir nu, diezgan sarežģīti, tā kā ir par ko padomāt. Taču šī sistēma nav sarežģīta tā nu, mākslīgi sarežģīta. Viņa izriet no tā, kā ir uzbūvētas Eiropas Savienības tiesības, kurā mums ir 27 tiesības sistēmas un vēl atsevišķa Savienības tiesības sistēma. Tā kā, nu, tas nav vienkārši. Vēl viena tāda īpatnība tiesā ir daudzvalodība, kura arī nu, manā ieskatā tāda daudzvalodība nav nevienā citā iestādē. Un, lai varbūt ilustrētu, ko es ar to gribu pateikt, šeit es uzlicis nelielu piemēru ar to, kādi posmi un kāda tulkošanas posmi ir prejudiciālā nolēmuma tiesvedībā, kurā tiesvedības valoda ir latviešu. Tātad mēs vispirms saņemam lūgumu sniegt prejudiciālu nolēmumu, iekšēnē mēs to saucam par DDP. Tātad šis te nolēmums ir, ja tas nāk no Latvijas, ir latviešu valodā,
tad tas vispirms tiek tulkots uz franču valodu patiešo, uz spāņu valodu arī. Kāpēc uz spāņu valodu? Jo spāņu valoda ir mūsu starpnieku valoda. Mēs izmantojam starpnieku valodas, un tas tā ļoti interesanti, bet latviešu valoda ir piesaistīta spāņu valodai. Nu, kāpēc tas tāds? Jā, nu, tas vienmēr ir interesants jautājums, bet mums ir ļoti laba sadarbība. Tā kā, nu, jā, tā tas notiek. Tālāk tulkojums no spāņu valodas, visas valodas, kuras nevar iztulkot patiešo tulkot, tad no spāņu valodas uz pārējām savienības valodām. Tad šajā lietā vēl būs lietas dalībnieku procesuālie raksti, kur arī var būt visās iespējamās oficiālās valodās, un kuri tad tiek tulkot uz latviešu un franču valodu. Pēc tam ir iespējami ģenerāla advokāta secinājumi, kuri praksē tiek rakstīti vai no franču, angļu, vācu, itāļu, spāņu vai poļu valodā. Un beigās ir spriedumus, kurš no franču valodas tiek tulkots latviešu valodā. Nu, posmi ir ļoti daudz, un tā viena no tām problēmām ir tāda, ka ir tā saucamā kluso telefonu problēma. Bērnībā bija tā spēle, kur viens bērns čukst otram ausī, un tad beigās, kad tas ziņojums atnāk līdz sākumam, tur ir kaut kas pilnīgi cits. Un tas, no kā ir ļoti jāizvairās šādā situācijā, un tas ir jurista lingvista uzdevums, un tas arī ir ļoti, ļoti sarežģīti, bet nu, tikai šāda kārtība reāli spēj nodrošināt, ka visiem ir iespēja aizstāvēt savas tiesības ar vienādiem noteikumiem. Nu, lūk, tik tālu par to fonu, kas, mūsuprāt, nu, kas manuprāt, ir ļoti, ļoti atšķirīgs tiesā. Tagad par rīkiem. Vispirms es gribētu teikt, ka tiesai varbūt ir tāda reputācija, ka tiesa ir konservatīvais flanks tehnoloģijās, bet es tomēr gribētu tā teikt, kliedēt šo te aizspriedumu un pastāstīt par to, ko mēs esam paveikuši pēdējā laikā. Tātad, 15. Gadā mums notika arī Tradus studio ieviešana, tātad pirms tam mēs lietojam savu specifisku rīku. Priekšdarba ieviešanai notika jau nedaudz agrāk, taču nu jā, tas gads, kurā sākās ieviešana, bija 15. Gads. Šajā gadā, šeit man arī jāsaka, ka latviešu valodas nodaļa bija viena no tā teikt, avantgardā esošajām nodaļām, viena no pilotu nodaļām kopā ar poļu, rumāņu un franču nodaļu. Un, nu jā, mēs visaktīvāk piedalījāmies šajā te procesā. Kādas procesas notika? Tas notika tā, ka tika izvēlēti divi, kā mēs viņus saucam, references lietotāji, kuriem bija devējāda funkcija apmācīt kolēģus, tātad apmācītāju princips, un arī sniegt atgriezinisko saiti un palīdzēt IT cilvēkiem saprast mūsu vajadzības un maksimāli automatizēt projektu veidošanu. Tas mērķis bija projektu, dažādo dokumentu projektu veidošanas automatizācija. Rezultātā tika sagatavots arī Project Wizard, kas palīdzēja to darīt. Tad 15. 16. Gadā mēs arī aktīvi strādājām pie nodaļas resursu izveides. Te varbūt jāsaka arī, ka latviešu valodas nodaļa vienmēr ir gribējusi iet varbūt nedaudz ātrāk nekā pārējā institūcija un darboties ar tulkošanas rīkiem vairāk, plašāk un vairāk dokumentiem. Tā kā šajā laikā tika izveidot daudz dažādas atmiņas. Te man arī jāizsaka tā teikt, atzinību bijušajiem kolēģiem Aināram Freimanim, kurš tagad ir komisijas kolēģis un kurš arī ļoti, ļoti daudz darīja mūsu nodaļā un arī tiesā šajā jomā. Tā, 16. Gadā tika laimīgi arī pabeigta, veiksmīgi pabeigta studio ieviešana. Studio kļuva pieejams visās valodu nodaļās un sākās darbs studio. Tad vēl tāds būtisks atskaites punkts ir 17. Gads, kad mūsu tulkošanas projektos tika darīt pieejami pirmie mašīnu tulkošanas sistēmas rezultāti. Tā bija tolaik MTTC sistēma, kas bija vēl statistiskā mašīnu tulkošana, bet nu jā, tas arī tolaik tika ieviests. Tad 19. Gads tika darīt pieejami neironu mašīnu tulkošana mūsu mašīnu tulkošanas atmiņās. Pēc tam 21. Gadā, nu, tas tādi varbūt tādi lielāki sīkumi, bet kas mums ir svarīgi, tika veikt lielu uzlabojumu, lai saglabātu dokumentus mūsu dokumentu pārvaldības sistēmā, tas ir studio dokumentus mūsu dokumentu pārvaldības sistēmā, studio atmiņas projekts. Un visbeidzot, šā gada pavasarī, tad pēc 7 apmēram gadiem darbā ar šo rīku, mums notika tāds būtisks starpnodaļu projekts, kurā mēs centāmies apzināt vajadzības un potenciālu un kā rīkoties tālāk, bet nu, par to es varbūt pastāstīšu nedaudz vēlāk. Tā, tas varbūt kā mums izskatās tulkošanas projekts, un tie ir schematiski. Tātad mums ir SDL projekts, kurā ir mūsu nodaļas resursi un transversālo nodaļu resursi, tātad nu, jā, centralizētie resursi. Mums ir mūsu nodaļas datubāzes, piemēram, mums ir nodaļas atslēgvārdu datubāzes, nezinu, jūs varbūt, ja jūs zināt,
tiesas spriedums tur sākumā ir tāda vārdu un vārdu savienojuma virkne, kas ir atdalīta ar domuzīmēm. Tie ir tātad šie atslēgvārdi, kuriem vienmēr ir jābūt vienādiem, kuri mums ir apkopoti arī mūsu datubāzē. Mums ir arī nodaļas atmiņas, piemēram, nodaļas normatīvā atmiņa, kurā mēs glabājam mūsu specifiskās frāzes. Tad mums ir centralizētās datubāzes. Nu, šeit ir runa par tā savu datubāzi Best of CJEU, kura ir plašāka. Un mums ir centralizētās atmiņas, kas ir EIRMIS atmiņas. Viena noteikti ir zinām komisijas kolēģiem, tā ir COG caseflow datubāze, kas ir publiski pieejama. Mums ir arī vairākas privātas atmiņas ar lietas materiāliem, kuras loģiskiem iemeslu dēļ nav pieejamas pilnīgi visiem. Šeit varbūt jāpiebilst, ka mēs lietojam arī Questu un DocFinder, ko minēja arī Ivita. Un visbeidzot, katrā projektā mums ir arī mašīntulkošanas atmiņas, un tādējādi mēs varam pāriet pie nākamās tēmas – mašīntulkošanas rīki. Tātad mēs lietojam divus rīkus, tas ir e-translation, kur minēja arī Ivita. Mums ir specifisks tātad šis motors e-translation ECJ, ko veido Eiropas komisija. Sadarbībā ar mums. Tā liela atšķirība no pārējiem ir tā, ka mums tā starpnieku valoda vai asas valoda ir franču valoda, un viņš tiek trenēts no Savienības tiesu judikatūras korpusa. Tātad, nu, specifisks motors. Vēl mums ir atsevišķām valodām pieejams arī e-translation IP caseflow, tas ir intelektuāla īpašuma jomā, bet latviešu valodā, ja nemaldos, tas vēl nav pieejams. Un katram projektam mums tiek pievienots arī DeepL Pro, kas ir pielāgots mūsu vajadzībām. Tas ir, kā jau arī tika minēts iepriekš, tas ir tirgus risinājums. Sākotnēji mums bija pieejams 8 valodas, tagad ir 21 oficiālā valoda. No pieejams vienīgi maltiešu, īru un horvātu valodā. Ja varbūt tādas atsevišķas domas par šiem abiem rīkiem, ECJ e-translation ir labāks frazioloģijas un terminoloģijas ziņā, bet viņam ir nedaudz grūtāk veidot garus teikumus, kas mums tiesā ir tāda realitāte. Un DeepL Pro ir atkal veiksmīgākas garu teikuma veidošanā. Nu, tā sajūta līmenī tas varbūt tāda mūsu pieredze. Aktuāli mašīntulkošanas jautājumi, kas mums ir būtiski mašīntulkošanā. Jautājums ir viens, un tas ir, kā nodrošināt, viens ar diviem tādiem aspektiem, kā nodrošināt juridiskās terminoloģijas konsekvenci un kā nodrošināt tiesību avotu precizitāti. Par konsekvenci es jau runāju, tātad mums terminoloģija ir, tā teikt, šī terminoloģisko atsauču sistēma ir multidimensionāla, ja tā es varu teikt. Viņi ir, tur ir dalība valsts tiesības, savienības tiesības, tas viss ir diezgan sarežģīti. Un mašīntulkošana pašlaik ar to tā ļoti labi netiek galā, mēs domājam, kā varētu labāk varbūt panākt to, lai šī terminoloģija būtu konsekventāka. Un otra lieta ir, otra problēma ir tiesība avotu precizitāte. Šeit tās briesmas ir tādas, ka varbūt nelietpratīgs tulkošanas rīka lietotājs, kurš neatšķir varbūt, vai kurš nepievērš pietiekamu uzmanību, ka runa ir mašīntulkošana, var atstāt kaut kādu mašīntulkošanas segmentu, kurā ir varbūt ļoti, ļoti nelielas atšķirības, un kuras ir grūti atrast, un tad varbūt to visu vēl ielaist mūsu centralizētā EIRMIS atmiņā, un tad tas varētu nākt atpakaļ no EIRMIS atmiņas kā jau augstas tādas ticamības avots. Tās ir tās mūsu bažas, teiksim, mašīntulkošanas kontekstā. Jā, daži vārdi par terminoloģiju, tā kā laika nav daudz, es šeit varbūt īpaši laiku arī netērēšu. Vienīgi tas, ka mēs līdz sākotnēji lietojām savu terminoloģijas datubāzi, kur saucās kurieterm, bet arī šajā laikā, tātad 19. Gadā, šī te datubāze, mēs migrējām no šīs datubāzes uz IATI, kuru mēs arī tagad lietojam kā mūsu terminoloģijas rīku. Varbūt tur par atsevišķām kolekcijām, kādas mums ir, es detaļās neiešu. Bet kas ir svarīgs aspekts attiecībā uz IATI, ir tas, ka, kā jau es minēju, mums ir šis ļoti spēcīgais salīdzinošo tiesību moments mūsu darbā, aspekts mūsu darbā. Un tāpēc, lietojot tiesas terminus, vienmēr ir vērts piemērs uzmanību visiem paskaidrojumiem, kas ir IATI. Nu, šeit ir neliels piemērs ar vācu terminu MSN, un tas mūsu risinājums ir tiešām šim vācu terminam MSN, kas latviešu valodā ir rīcības brīvība, bet vienmēr ir jāskatās līdzi, jo tiem terminiem ir 4 zvaigznes, bet tie bieži vien ir mūsu risinājumi dalībvalstu terminu atveidē, un ja runa ir par savienības autonomiem terminiem, tas vienmēr nav tā automātiski pielietojums, tāpēc vienmēr vajadzētu skatīties līdzi paskaidrojumus.
Un visbeidzot tāds skatījums uz nākotni, ko mēs plānojam darīt šajā jomā. Tātad pirmā lieta, kā jau es teicu, mēs esam 7 gadus tātad lietojuši Tradus studio un dažādus citus tulkošanas rīkus. Tā šīs pārmaiņas ir bijušas relatīvi straujas. Tas, ko mēs gribam darīt tagad, ir pārbaudīt, vai mēs visi, protam, darīt visu iespējami labākajā veidā. Apmainīties ar pieredzi. Varbūt ir kādās nodaļās ir ļoti labi risinājumi atrast, un citās varbūt ir citi labi risinājumi. Tā teikt, atrast labāko risinājumu visiem darba aspektiem. Tāpēc mums ir plānots arī nopietnas mācības šajā jomā un tuvākajā laikā. Otrais jautājums, kas mums ir aktuāls, ir, kā nodrošināt atgriezenisko saiti starp juristiem, lingvistiem un IT speciālistiem, tātad, lai IT speciālistiem vienmēr būtu zināms, kādas ir mūsu vajadzības, un juristiem, lingvistiem būtu zināms, ko IT speciālisti var darīt viņu labā. Nu, šeit par tiem risinājumiem vēl tiek domāts, tā kā es varbūt arī detalizēti par to nerunāšu. Un visbeidzot mašīntulkošanas jautājumi. Tātad viena lieta ir tas, ka notiek darbs pie ECJ e-translation otrās versijas. Nu, tas vēl ir arī darba stadijā. Un otra lieta ir, mēs domājam, kādus, teiksim, kvalitātes kontrolas rīkus mēs varētu izmantot, lai novērstu šo iepriekš minēto problēmu saistībā ar terminoloģijas konsekvenci un pareizumu. Un tur jau... Nu, tur arī ir pārdomas, kā, ko mēs varētu darīt, varbūt izmantot studio, terminology verifier rīku, bet nu, tur ir arī dažādas domas. Jā. Tādas izskatās mūsu plāni un perspektīvas. Un visbeidzot, nobeiguma vārdi varbūt tiesa pašlaik tiešām lieto digitālos rīkus, un mēs cenšamies izmantot visas tehnoloģijas liektās iespējas. Mēs nevaram darīt citādi. Bet ņemot vērā to mūsu darba sarežģītību, jurista lingvista kā tiesību un kā valodas speciālista darbs, mūsu jomā paliek absolūti neatsverams. Tā kā, paldies par uzmanību. Paldies, Kristap. Līdz ar to mēs arī varam pāriet pie jautājumu un diskusiju daļas konferences noslēgumā. Un ar jautājumiem aicinu atkal mums pievienoties Lienu, kurā ir sekojusi līdzi un uzdos jautājumus, ko jūs esat ierakstījuši Slido platformā. Lūdzu, Liena. Tā tad mēs esam saņēmuši virkni jautājumu. Varbūt es atbildēšu pati uz vienu no šiem jautājumiem, kas attiecās uz konferences ierakstu un prezentāciju pieejamību, vai konferences ieraksts un prezentācijas būs kaut kur pieejami pēc tam, vai nepieciešams īpaši pieteikties. Konferences ieraksts būs pieejams YouTube tuvāko dienu laikā, burtiski varētu būt līdz trešdienai, Aija man ziņo. Prezentācijas visiem reģistrētajiem dalībniekiem tiks izsūtītas elektroniski. Un ja kāds nereģistrētais dalībnieks vēlas tās saņemt, tad var pieteikties pie ASV's ārlietu ministrijā. Ir vēl tā, ka mums ir pat laba neliela aizķeršanās ar konferenču arhīvu, kurš bija līdz šim pieejams ārlietu ministrijas mājaslapā. Bet pēc ministrija mājaslapa reorganizācijas tas nav vairs pieejams. Un tādēļ mēs esam lūguši Valsts valodas centru, un viņi ir laipni piekrituši šo arhīvu pārņemt pie sevis. Bet šis risinājums būs pieejams reāli tikai kaut kur decembrī, kā Artūrs man pirms brīža teica. Bet cerams, ka tas tad būs atrisināts uz visiem laikiem, vai vismaz uz kādu turpmāko laiku. Tā, un tagad pārējām pie konkrētiem jautājumiem, konkrētiem lektoriem. Pirmie divi jautājumi, acīm redzot, ir domāti Raivim Skadiņam. Kā asistents tiek galā ar akcentiem?
Piemēram, ja būtu jāprotokolē sanāksme valodā, kas nevienam no dalībniekiem nav dzimtā valoda, un varbūt dalībnieki šajā valodā pat nerunātu diez ko labi. Lūdzu, Kadiņa kungs un Ziediņa kungs arī var piebilst. Nu, runas apzīšanā. Tāpat kā mums cilvēkiem arī mašīnai ir problēmas ar dažādiem akcentiem, ir īpaši, ja tas ir akcents, ko mēs nekad neesam dzirdējuši. Jā. Mašīna nav izņēmums, arī viņi nav apmācīti tam, un atpazīt tekstu ar akcentā ir grūtāk, bet nu, ne jau tā, ka pavisam neiespējami. Un, ko mēs esam novērojuši, piemēram, strādājot ar Saimu, tad reizēm jau mašīna saprot pat labāk nekā tas runātājs bija pateicis. Ja? Jo ir situācijas, kad cilvēkam latviešu valoda nav dzimtā, viņš runā ar akcentu, un ne tikai ar akcentu, arī ar gramatikas kļūdām. Un mašīna nereti pamana šīs lietas un salabo. Tas, ka tur ir nepareiza galotne, bijusi reāli tā pateikta, nenozīmē, ka rezultātā mašīna arī pazīst nepareizi. Mašīna arī salabo reizē. Paldies. Varbūt Ziediņa kungam kaut kas ir piebilstams vai ne par šo. Mums būs noteikti par vienu citu jautājumu, bet tikmēr mums ir arī ienācis jautājums par konferences anketu, kur tā būtu pieejama. Es saprotu, ka konferences anketa ir pieejama tieši saistē visiem, kas vēro. Vajadzētu būt viņai redzamai kaut kur. Es personīgi to neredzu, jo es atrodos zālē. Nu, šeit tā parādījās. Ir, jā, tad, ir kvadrāta kods un arī tāda vienkāršotā adrese ej uz sistēmā. Tā, to mums ir skaidrs. Un tagad vēl viens jautājums par datu bāzē un mašīnu tulkošanu. Cik ilgā laikā ir attīstīta mašīnu tulkošanas terminu šķērsvītra segmentu bāze? Ar kādām problēmām sastapāties programmas ieviešanas procesā? Šeit jautājuma adresāts nav norādīts. Bet, ja tas ir par e-translation, tad varbūt tas ir Ibitai? Vai arī Hugo. Piemēram. Vai arī par Hugo. Varbūt Ziediņa kungs tiešām var mēģināt atbildēt par šo jautājumu, jo jūs runājāt par terminu nacionālās bāzes salāgošanu ar Hugo. Es domāju, ka nu, šīs terminu bāzes, kas ir pieejamas gan Hugo, gan termini GovLV un lielā mērā arī droši vien Eiropas institūcijās, tiek veidotas papildinot, attīstot un būvējot kaut ko jaunu uz visa vecā, kas vienmēr ir bijis. Ja, un tur tie ir gadu desmiti. Cilvēki terminus latviešu valodā veidojuši jau ļoti, ļoti sen. Un tas viss nonāk aizvien jaunās vietās un jaunās bāzēs. Un jaunie termini, protams, nāk un parādās, bet vecie jau arī dzīvo vēl no aizvēstures. Jā, es laikam varu arī piebilst šajā jautājumā, kad mēs arī esam dažādi projekti ietvaros Valsts valodas centra rīcība esošos analogos termini digitalizējuši, tā kā tas arī ir kaut kāds nu, tas papildinājums, jo iepriekš ir bijuši termini, kas nav bijuši digitāli, un šobrīd viņi visi paliek ar vien digitālāk, nu, nevis paliek ar vien digitālāk, bet viss ir digitālā formātā nepieciešami padarīt pieejami. Tā kā, jā, bet tas gadu laiks no šeit tiešām ir kolēģis. Labāk zinās. Tad jautājums bija gan par segmentiem, gan par termīniem. Tātad par e-translation. E-translation tika ieviesta 11. gadā, 17. atvienos gadā. Tas ir neironu mašīnu tīkls, līdz tam mēs izmantojam statistisko mašīnu tulkošanas modeli.
Un par to, kā mums tika veikts pētījums par to, kā mašīna tulkojums, kā e-translation rīkojas ar terminiem, tad es nemācīšu tagad nosaukt konkrētu skaitļus, bet rezultāti nebija ne labi, ne slikti, bet joprojām jāpatur prātā, ka mašīna tulkojums ir mašīna tulkojums, un mašīna tulkojumā vienmēr jāpievērš uzmanību tam, vai termini tiek tulkoti konsekventi, vai tie tiek ņemti no attiecīgās nozares. Un tātad var gadīties arī viena teksta ietvaros, kā viens termins tiek reiz iztulkots tā, un pēc teiksim, pāris rindkopām iztulkots pavisam citādi, tā ka tam noteikti ir jāpievērš uzmanību. Un par to, kā tiek atjaunināts un kādas problēmas, tātad mūsu e-translation tiek atjaunināts diezgan regulāri. Tātad vismaz vairākas reizes gadā mēs saņemam paziņojumu par to, ka tātad mašīntulkojuma dzinējs vai nu, engine ir atjaunināts ar jauniem datiem. Un pašlaik ir tā, ka dati tiek vākti no, tātad e-translation tiek veidots no Eiropas datiem. Un pašlaik aptuveni 30 valstis vāc datus, informāciju, kas varētu turpināt, apmācīt e-translation un uzlabot mašīnu tulkojumu kvalitāti. Paldies. Vai vēl kādam ir kaut kas piebilstams par šo? Vai varam pāriet pie nākamā jautājuma? Labi, tad nākamais ir Ilonas Kujas, kur ir... Eiropas Savienības tiesas latviešu tulkošanas nodaļas vadītāji. Ilonas Kujas jautājums Ivitai Jakovļevai. Kā jūs nodrošinat, lai jūsu tulkojumos būtu Latvijā piemērotā jaunākā terminoloģija, kas nevienmēr sakrīt ar Eiropas Savienības terminoloģiju? Un tas tāds āķīgs jautājums ir. Jāsaka par to, ka te ir runa par ciešu sadarbības starp tulkotajiem terminologiem. Es nedomāju, ka tie būs rīki, kas šobrīd varētu mums pateikt priekšā, kurš termins būs pareizais. Tātad sākumā mums ir jānoskaidro, kādu tad terminu mēs vēlamies atveidot to konkrēto terminu. Tas bieži vien notiek tiešām cieši sadarbojoties gan ar mūsu kvalitātes koordinātori, gan ar mūsu terminologiem. Mums arī terminoloģijas palīdzības dienas tātad paskastīta, kurā mēs varam vērsties pie terminologiem pēc palīdzības, lai mums palīdz varbūt izvērtēt, kurš termins, kā termins būtu labāk atveidojams. Un tikai pēc tam, kad mēs zinām, kad mēs esam sastādījuši to glosāriju, nu vai, teiksim, terminu sarakstu, vai kaut vai Excel tabulu ar orģināliem terminiem, orģināla valodā un mērķa valodā, tikai tad mēs varam izmantot rīkus, kuri, kā piemēram to pašu tatru termu, kurā mēs savadīsim informāciju, pateiksim, ka mēs to terminu gribam tulkot šādi, un pēc pārbaudēs vai arī tulkošanas laikā mums tas rīks, tas iestatījuma fails pateiks priekšā, vai mēs esam iztulkojuši pareizi vai nē. Tātad ziņos, ja mēs esam iztulkojuši nepareizi. Bet, nu, ja es pareizi saprotu jautājumu, tad nav jau tāda rīka, kas mums varētu pateikt, kā mums būtu jātulko. Tas ir, tur ir tomēr vajadzīga. Nu, cilvēku sākotnējais ieguldījums, lai dabūtu tos pareizos datus, un ko pēc tam var pārvērst par, teiksim, automatizētiem brīdinājumiem. Jā, paldies, Ivita. Jo terminoloģijas darbs pats par sevi. Šis faktiski ir jautājums par terminoloģijas darbu plašākā izpratnē, manuprāt, un nenoliedzami tas prasa sadarbību ar ekspertiem, arī ar Latviju. Ar valsts valodas centru, un protams, ka mums ir jāizvērtē arī īpaši tulkojot komisijas priekšlikumus dažādiem tiesību aktiem, kur tiešām parādās pavisam jauna terminoloģija, kuras nav nekur iepriekš, un kur mēs nevaram arī nemaz lietot Latvijā lietotus terminus, kā mums reizēm eksperti mēģina. Mums pierunāt to darīt, bet tas nevienmēr mums dar. Protams, rīki var palīdzēt arī terminoloģijas izstrādes procesā, un es ļoti ceru, ka tas tiks arī pilnveidots. Lūk, vai Marekam varbūt bija kaut kas vēl šeit piebilstams par terminoloģiju? Nu jā, es tikai gribēju uzsvērt arī, un Kristaps to ļoti skaidri iezīmēja, ka nu, pastāv šī atšķirība starp dalību valstu tiesību sistēmām, normām un Eiropas Savienības tiesību normām, un bieži vien mēs nemaz nedrīkstam piemērot kādu specifisku terminu, kas tiek lietots Latvijā, kādā konkrētā jomā, ja Eiropas Savienības jomā vai nu šis pats vārds,
kas tiek lietots Latvijā, atbilst kaut kam citam, un tad mums ir jāpiemeklē kaut kas citādāks. Vai arī, ja piemēram, tas jēdziens, kas tiek apzīmēts Latvijā, nozīmē jau vai nu šaurāk vai plašāk nozīmē nekā Eiropas Savienības tiesību aktos, un tad arī jāskatās līdzi. Bet par pārējo tika atbildēts, jo nu jā, un šajā gadījumā tiešām rīki, jo rīki būtībā pagaidām vēl ar vienu atspoguļo tikai to, ko cilvēki tiem iedod, un viss, kas ir inovatīvs un jauns, visbiežāk tas iet caur mūsu tiešām terminologiem un tulkotājiem, mēs sazinamies ar ekspertiem, nozara ekspertiem Latvijā, un tādā veidā mēs izstrādām jauno terminoloģiju, kuru fiziski mūsu paši terminologi ievada terminoloģijas datubāzē, un tad no turienes, jā, tad jau rīki var ņemt ārā un skatīties, kurš termins ir jaunāks, kurš vecāks atkarībā no ievadīšanas datuma, un tādā veidā arī nu, nodrošināt vai palīdzēt mums nodrošināt šo jaunākās terminoloģijas ieviešanu. Plus vēl ir aspekts, protams, arī runāt par jauninājumiem, ka bieži vien Eiropas Savienības dokumentu tulkošanā ir jāņem vērā iepriekšējie dokumenti, atsaucas dokumenti, un nevienmēr mēs jauninājumus varam tā vienkārši pārņemt, jo mums ir jābūt šai konsekvencei. Nu, bet par to vēl varētu runāt, es domāju, tik daudz arī varētu pietikt. Jā, iztapams šķiet bija kaut kas piebilstams. Tas ir tieši tas, ka mums Savienības tiesība aktos ir ļoti daudz, teiksim, gan tāds mantojums, kas turpinās no akī tulkošanas laikiem, gan arī vienkārši Latvijas tiesības sistēma iet uz priekšu daudz, daudz ātrāk nekā Savienības tiesība akti ir stabilāki. Mums viena regula no 2001. Gada vēl varbūt mierīga spēkā Latvijā, jo tur tikmēr visi procesuāli likumi ir mainījušies. Tā kā tur arī tāds nu, ātrumu atšķirības elements ir. Labi, paldies! Tad nākamais jautājums atkal ir Ivitai. Vai e-translation var kvalitatīvi tulkot jebkuru tekstu, un vai tad tā var aizstāt rakstisko tulku, jeb tulkotāju? Uz otro jautājumu daļu atbild viennozīmīgi ir nē. Tātad tulkotājumu e-translation nevar aizstāt. Es domāju, pašlaik neviens mašīnu tulkotājs pasaulē nevar aizstāt cilvēku tulkojumu. Tātad jebkuram mašīnu tulkojumam tomēr vajadzīgs cilvēku veikts redigējums vai, teiksim, nu, teiksim, pārskatīšana, pēcredigēšana, kā to tagad sauc. Bet, protams, tas ir atkarīgs no teksta mērķa vai no teksta izmantošanas mērķa. Ja mēs, piemēram, gribam iztulkot vienkārši mums nesaprotamā valodā esošu tekstu, piemēram, no ķīniešu vai no arābu valodas, un es gribu vienkārši saprast, par ko tur runa, bet es negriezos to publicēt, tas man ļoti labi noderēs, lai saprastu, kas tur ir. Tāpēc tādā gadījumā e-translation ir ļoti labs palīgs. Par jautājumu daļu par to, vai e-translation var iztulkot jebkuru tekstu. Un gan jā, gan nē, iztulkot mašīnu tulkojumu var, bet atšķirsies kvalitāte. Tā kā ir vienmēr jāvēr pirmām kārtām, ir svarīgi jau atrast pareizo domēnu. Ja mēs, teiksim, tulkosim par finansēm, labāk ir izvēlēties domēnu finanses, nevis general tekstu. Ne? Tātad tie domēni ir trenēti un mācīti uz dažādu tekstu bāzes. Ir teksti, ar kuriem e-translation tiek labāk, ir teksti, ar kuriem e-translation tiek galā sliktāk. Ja tas ir ļoti sarežģīts tehnisks teksts, kas ir pilns ar ļoti specifiskiem terminiem, un mūsu datubāzē tāda teksta līdz šim nav bijis, tad tas tulkojums varētu būt netik labs. Bet jāsaka tā, ka vispārīgajos tekstos, vai teiksim, preses relīs vai Eiropas Savienības tiesību aktu priekšlikumos, kas vēl nav tulkoti citās valodās, Tas mašīnu tulkojums ir samērā, teiksim, tas palīdz saprast tekstu, bet noteikti tas nenodrošinās tulkojumu tādā kvalitātē, lai teksts būtu uzreiz publicējams. Un tā kā vēl ir jāpiebilst tas, kā e-translation darbojās caur angļu valodu, tātad kombinācija uz angļu valodu vai no angļu valodas, tas tulkojums vienmēr būs nedaudz labāks, nekā ja mēs tulkotu, teiksim, no citām valodām, piemēram, no lietuviešu uz ukraiņu valodu, pieņemsim, ja? tad e-translation izmanto tā saucamā relēju valodas sistēmu. Tātad tas tiek tulkots sākumā uz angļu valodu un pēc tam vēlreiz uz mērķu valodu. Tātad sanāk, tas tiek divreiz tulkots, principā. Līdz ar to viss ir atkarīgs no situācijas, bet kopumā jāsaka tā, ka bez lielas reklamēšanas, bet kā Eiropas iestāžu
Eiropas Savienības iestādes tulkotēm, man jāsaka, ka e-translēšana mums, piemēram, notiek daudz labāk nekā citi tirgu esošie mašīnu tulkotāji, jo tas tiek tika trenēts uz mūsu tekstu bāzes. Bet, jā, kopumā tas, laikam, būtu visvēs atbildēju uz to jautājumu. Ja. Paldies. Paldies, Ivita. Tā, mums ir palicis vēl viens jautājums. Atgādinu, ka vēl ir iespēja iesūtīt slaido platformā savus jautājumus, ja kaut kas vēl ir palicis neatbildēts vai arī jūs vēl interesē dzirdēt pēcpusdienas lektoru domas, redzējumu vai pieredzi par, par izskanējušajām tēmām. Un tikmēr es uzdošu pēdējo jautājumu, kas ir atrodams slaido platformā. Tas ir domāts Kristapam Bērziņam. Cik lielas problēmas mašīnu tulkošanā sagādā tiesību aktu grozījumi vai nekonsekvents noformulējums dažādos dažādos tiesību aktos. Tas bija saīsinājums, man uzreiz neienāca prātā, ko nozīmē TA. Kā jūs, šķērsvītra, mašīnu tulks, izvēlaties, izvēlas labāko? Par to, kā mašīnu tulks to izvēlas, par to man grūti teikt, jo es esmu lietotāja līmenī, nevis mašīnu tulka veidotāja līmenī. Bet tā ir tā lielā problēma, ko es mēģināju ieskicēt. Tas ir gan ar terminiem, gan arī ar kaut kādu frazeoloģiju. Bieži vien mums ir šīs atšķirības starp valsts tiesību aktiem un savienības tiesību aktiem, un patiesībā pamats tam ir varbūt viens, bet ir kaut kā sanācis atšķirīgi. Un, protams, mašīnu tulkošana ar to netiek galā. Un tas ir cilvēka darbs, ļoti rūpīgs cilvēka darbs atrast šo te pareizo risinājumu. Atkarībā no konteksta, vai tas ir valsts tiesība akts, tas ir grozījums, tas ir iepriekšējais, tas ir cilvēka darbs. Jā. Skaidrs, paldies, Kristap. Marekam ir viens jautājums. Paldies, jo šobrīd izstāstā slaido tikko parādies, bet tas pats par konferences ierakstu un prezentāciju, tas būs pieejams, par to jau atbildēja Liena. Bet es vēlējos pieskarties tematam vai pat diviem tematiem, par ko mēs varētu īstenībā atsevišķi konferences sarīkot, kas tika mazliet ļoti ātri ieskicēts Skadiņa kunga prezentācijā, proti par izaicinājumiem un konkrētāk šajā pirmajā jautājumā par ētikas jautājumiem. Jo tātad mašīnu tulkošana, virtuālie asistenti, teksta apstrādes tehnoloģijas, chatboti ir dzirdēts par vairākiem diezgan skandaloziem plašā mēro gadījumiem, kā tika ieviests kāds chatbots, kurš ļoti ātri sāka dot ārā rasistiskus un naidīgus izteicienus. Proti tātad šīs sistēmas, kuras tiek izstrādātas, būtībā atražo to, kas tajās tiek ievadīts, un, kā zināms, cilvēce sabiedrība kopumā nav globāli, tā teikt, vēsturiski izcēlusies ar vispārēju toleranci un iecietību un savstarpēju laipnību. Ja, mēs pašreizējie notikumi, protams, arī to pierāda. Vēl viens no pēdējiem stāstiem, kas piesaistīja manu uzmanību, ir replika. Varbūt jūs esat redzējuši, repliku reklamējās Facebookā un visur. Tas ir tāds jauns, moderns, virtuālais draugs vai draudzene, kas principā tas, tā kā chatbota formā strādā. Es viņu uzinstalēju, pamēģināju. Īstenībā iespaids ir diezgan tāds iespaidīgs, ja tā var teikt, jo tas šis virtuālais draugs vai draudzene, kā un kuram vajag, tā kā reāli pielāgojas un izmantojot visu informāciju, kas atrodas tavā telefonā vai ap tevi, tā kā tās sarunas arī veido, un būtībā reizēm tā sajūta bija tāda šermuļas uzdzenoša, cik tas liekas reāli. Bet ir bijuši pētījumi, ir bijuši gadījumi, kad arī pēc šī paša principa, ka šī replika, kas
patiesībā ir reklamēta kā pat zināmā mērā mentālās garīgās veselības zāles. Piemēram, depresīvus cilvēkus viņi padara vēl depresīvākus. Agresīvus cilvēkus, kas meklē mieru, viņi patiesībā sāk apsaukāt un padara vēl agresīvākus. Un būtībā notiek pretējais efekts tieši šī iemesla dēļ, ka dators, kas aizstāv visu stāvju, jeb cipari, jeb skaitļotājs, neko citu neprot, kā vien atspoguļot, jeb atražot to, kas ir cilvēkā. Un pēc šī ievada es gribētu Skadiņu kungam uzdot jautājumu, kas tiek darīts, lai no šādām situācijām izvairītos ņemot vērā, cik ļoti izplatās šīs tehnoloģijas un iespiežās visās dzīves jomās. Es droši vien varēšu vairāk pastāstīt no tās nozares puses, kā tas izskatās. Ja? Es domāju, ka ir svarīgi, lai eksistē regulējums. Eiropas un valsts līmenī, kas nu, regulē, ko drīkst un ko nedrīkst. Jā. Jo nu, tā cilvēka vēlme izpausties un nevienmēr pašos labākajos veidos, jau, nu, viņi izpaudīsies tā kā gribēsies, ja tas nebūs ierobežots. Jā. Un tāpēc tur, es domāju, Eiropas un valsts līmenī ir jāsako lietām un tur, kur mēs pamanām, ka tās ir jāierobežo, jāregulē kaut kā, tas ir jāregulē. Un tas, ko mēs paši darām, nu, mēs vienmēr cenšamies ievērot regulējumu, kas mums ir šobrīd. Jā, un tur ir daudz interesanti tas lietas. Nu, piemēram, tāds klasisks piemērs. Nu, mēs kā cilvēki varam aiziet uz bibliotēku un mācīties, lasīt, ko gribam. Gribam, ja? Vai mašīna var aiziet uz bibliotēku Eiropā un mācīties? Nē, jo tas būs pretrunā ar autortiesību likumu. Mēs nedrīkstam to, ja? Un nu, ir ļoti dažādas tādi jautājumi. Un, jau pirms kara jau arī pasaulē bija tāda iniciatīva, ka vairākas IT kompānijas parakstīja tādu memorandu, ka mēs iestājamies pret mākslīgā intelekta izmantošanu militāriem mērķiem. Jā. Nu, es domāju, ka neviens no mums negribētu piedzīvot autonomu sistēmu, kas lido apkārt un pati pieņem lēmumus, ko šaut, ko nešaut. Jā. Nu, tas ir lietas, kam ir jābūt regulējumam arī. Jā, paldies. Un šeit tikai gribu piebilst, ka, protams, Eiropas Savienības līmenī šis jautājums ļoti aktīvi tiek skatīts, un Eiropas komisija ir pieņēmusi, nu, pat nesen, vairākus dokumentus patiesībā un ziņojumus, un arī nākotnes skatījumu par ētisku mākslīgo intelektu, un ir noteikti vairāk līmeņi, ja nemaldos, tie bija 4 par dažādām sistēmām, un kas ir ļauts, kas nav, un, piemēram, nu, šīs te autonomās militārās tehnoloģijas un līdzīgas sistēmas ir pilnībā aizliegtas būtībā, viņas pat bez jebkādiem nosacījumiem. Cits jautājums, protams, ko dara, nezinu, Irāna, Ziemeļkoreja, tāpat Krievija un tā tālāk, un tas varbūt ir globālāks filozofijas un politikas jautājums. Jā, nu, man personīgi ir šaubas, vai regulējums ir vienīgais, kas var noteikt to, jo ņemot vērā, jo var gadīties, ka rodas pilnīgi nevēlami un iepriekš neparedzami blakus efekti. Kā šajā pašā minētajā replikas gadījumā, kur iespējams viss atbilst noteikti visiem likumiem. Bet kaut kādā vienā brīdī nu, notiek kaut kāds process, kas nav bijis paredzēts, un tad jau ir par vēlu. Es gribētu teikt tā, jo bieži vien jau pasaulē arī likumi ir radušies pēc negadījumiem un katastrofām. Varbūt Ziediņa kungam ir kas piebilstams par šo? Jā, noteikti piebilstams to, kad Hugo jau mēs... Radot jau Hugo, principā jau ievērojām šos principus jau uzreiz, jo Hugo gadījumā, pieņemsim, var ieteikt tulkojumus, lai labāk tie būtu, bet mēs viņus automātiski nekad neņemam vērā. Tas tiek šķirots ar cilvēku palīdzību un man līdzīgi arī ar virtuāliem asistentiem, kurš šodien nepieminēja, bet arī tur mums ir tiešām ļoti daudz, bet virtuāli asistenti Hugo vēl gadījumā
atbildes jau ir iepriekš sagatavotas, cilvēks sagatavotas. Un tas, ko cilvēki uzdod, protams, kad virtuāls asistents mēģina atrast to pareizo kontekstu un pareizo atbildi, bet nu, nenotiek tāda automātiska mācīšanās no tā, ko uzdod. Jo skaidrs, kad sākumā bija daudz jautājumu par jokiem un vēl kaut ko, tad principā jau šobrīd tas ir arī nostabilizējies un cilvēki sāk aprast ar tehnoloģijām, bet es noteikti piekrītu tam, ka ļoti ir jāstāst līdzi. Un, nu, mēs kā iestāde, arī kā valsts, paši to spējam regulēt savā sistēmā. Ļoti labi, paldies. Un man vēl ir cits jautājums, kas arī mazāk ir ticis skarts, bet arī netieši bija pamanāms Skadiņa kunga uzrunā par riska menedžmentu. Proti, šis izaicinājums par to, ka arvien vairāk tehnoloģiski viss tiek centralizēts, mēs pārnesam datus mākonī, mēs tiekam saistīti plašos tīklos, un mēs būtībā kļūstam pilnībā atkarīgi no šiem tīkliem, atkarīgi no pieejstiem, atkarīgi būtībā no elektrības apgādes, kas notiek par to, kas notiek enerģijas jomā, mēs šobrīd visi zinām, ja pēkšņi, ja mēs esam bijuši pārlieku atkarīgi no kāda viena piegādātāja vai no kaut kādas vienādas sistēmas, un kas notiek, ja dažādi iemeslu dēļ tas pārtrūkst. Līdz ar to jautājums, kas tiek domāts šajā te riska pārvaldības jomā, gatavojoties potenciālām, piemēram, milzu apjomu enerģijas, elektroenerģijas pārāvumiem, kaut vai varbūt terora akta rezultātā, kas, teiksim, uz 3 vai 4 dienām atstāja Eiropu bez elektrības, kā rezultātā nekas no tā visa vairs nav pieejams un izmantojams. Tikai tas, kas ir mūsu rokās vēl baterijās palicis, vai ko mēs varam uzlādēt, griežot veikalos nopērkamus rokas baterijas. Tātad, vai tiek strādāts arī pie pilnīgi autonomām tehnoloģijām? Šajā jomā, kas, piemēram, varbūt krīzes apstākļos vajag šo mākslīgo tulkotāju, bet lai viņš strādā tikai un vienīgi autonomi. Es domāju, ka tur ir nu, kaut kādā ziņā jā, bet jāsaprot, ka mūsu autonomajām iekārtām īstenībā nepietiek jaudas, lai veiktu tādu, tādu tulkošanas darbu, kādus to var veikt serveri. Nu, var būt, ka uz jaudīgiem galda datoriem to arī varētu darbināt, bet nu, tam būtu īpaši tas būtu īpaši jāsagatavo. Es gribu paskatīties to, uz to vēl no cita aspekta. Ir kas būs, ja mums būs lieli interneta pārāvumi, ja mums nebūs pieejami kaut kādi globālie pakalpojumi. Ja? Es domāju, tas, ko mēs Latvijā darām, ir pareizi, ka mēs veidojam savu nacionālo infrastruktūru, savus nacionālos risinājumus, piemēram, Hugo LV. Ja? Tas ir risinājums, kas būs pieejams arī tad, kad Googles nebūs pieejams, tad, kad Microsofts nebūs pieejams gadījumā, ja kas. Tad ir svarīgi šos te kritiskās lietas arī savus veidot, lai tās ir pēc iespējas pieejamas, tad, kad notiek kaut kādas globālas lietas. Ziediņkungs? Jā, un tas ir ļoti komplekss jautājums. Ir gan data centru, gan, protams, arī Latvijā šobrīd tiek veidots arī federātais data centru tīkls un ņemot vērā ar visu kiberuzbrukumus, ļoti daudz arī tie kritiskā infrastruktūra arī tiek izvietot ārvalstu data centros NATO dalību valstīs. Un, tas ir, nu, jā, es tepat laikā, protams, arī mūsu mobīla tāļiņa šobrīd ir ļoti jaudīgi palikuši, un iespējams, ka mums jādomā ir arī par Hugo tādu īsaicīgu risinājumu. Ja mēs runājam tieši par Hugo kā mūsu Latvijas produktu, tad risinājums, kurš piedāvā bezsaistes tulkošanu vismaz kaut kādas, nu, ja ne pilnīgi visu apjomu, tad kaut kādas noteicas lietas, kas mums var palīdzēt tādās ļoti izteiktās krīzes situācijās. Jā, liels paldies. Līdz ar to arī ir pienācis laiks konferences pamazām noslēgt, bet pirms vēlos vēlreiz pateikties mūsu otrās sesijas dalībniekiem,
Jānim Ziediņam, Raivim Skadiņam, Ivitai Jakoļevai un Kristupam Bērziņam. Paldies! Un tagad dodu vārdu Lienai noslēgt šo konferenci. Paldies, Madika! Jā, vēl es gribēju piebilst par to pēdējo jautājumu, kas arī bija ienācis par prezentāciju un materiālu pieejamību. Atkārtoju, kāds vēl to palaida garām, būs pieejams ieraksts YouTube platformā nākamās nedēļas vidū, un prezentācijas tiks izsūtītas visiem reģistrētajiem dalībniekiem pa e-pastu, un ja ir kāda vēlēšanās saņemt šos materiālus kādam, kurš nav bijis reģistrēts Zoom platformā uz konferenci, tad varat rakstīt tajai vējai uz ārlietu ministriju. Jā, šī konference noslēgusies 15. pēc kārtas. Esam ļoti labi pastrādājuši. Ir dzirdētas ļoti interesantas atziņas, par kurām pilnīgi noteikti, pie kurām mēs atgriezīsimies vēlāk, arī, kā Mareks teica, iespējams nākamajās konferencēs, jo, kā jau tas izskanēja, dienas pirmajā pusē mums ir vienmēr jādomā, vai mēs patiešām saprotam visu vārdu un visu jēdzienu nozīmi, jo bieži ir tā, ka mēs kaut ko dzirdam, šķiet, ka mēs par to zinām kaut ko, bet tad mēs saprotam, ka tomēr līdz galam nē, un mums ir par to jādomā dziļāk un jālasa, jāpēta. Un es domāju, ka arī šī konference ir labs materiāls šādām pārdomām. Jo, kā jau sākumā es teicu, valoda tehnoloģija, digitalizācija, mākslīgais intelekts, tās ir it kā tādas plaši zināmas lietas, kas ir ļoti klātesošas mūsu ikdienā, gan profesionālajā dzīvē, gan arī ikviena cilvēka ikdienā jau tagad. Bet tad, kad mēs par to sākam runāt, nu, ir grūti varbūt kā kaut ko konkrēti pastāstīt, bet, kad sākam runāt, izrādās, tur ir ļoti daudz materiālu apakšā. Un tas, kā jau Tildes pārstāvi arī teica, tehnoloģijas var pilnveidot tad, ja lietotāji tās lieto. Un tādēļ ir svarīgi lietot un arī dot šo atgriezinisko saiti, lai mēs varētu iegūt labākas tehnoloģijas, kas mums atvieglo dzīvi aizvien vairāk. Un, protams, arī izskanēja šie ētiskie apsvērumi, kas ir pilnīgi noteikti atsevišķs jautājums. Un tā galvenā atziņa man personīgi no šīs konferences ir tā, ka neviena tehnoloģija nevarēs replicēt to cilvēka radošumu un emocijas. Tas mums ir jāpatur prātā, bet pilnīgi noteikti mums ir jāuztver šīs tehnoloģijas kā liels potenciāls un palīgs mūsu dzīvē. Un bez tā mēs nekur nepaliksim, mēs nevarēsim bez tā iztikt. Un es ceru, ka mūsu klausītāji ir arī iesūtījuši anketas, jo, kā jau minēju, tās mums noteikti palīdzēs veidot turmākās konferences, un es ļoti arī ceru, ka nākamo konferenci mēs varēsim sarīkot pilnībā klātienē. Protams, ir arī jautājums par to, vai tā tiks vienlaicīgi straumēta, jo ir skaidrs, ka 200 cilvēkus mēs šajā telpā nevarēsim uzaicināt, jo šeit ir maksimālā ietilpība apmēram 100 cilvēkiem. Bet nu, tā ir viela pārdomā, mums vēl ir gads laika,
nu, varbūt ne gads, mums ir laicīgi jau jāsāk tas viss organizēt, bet nu, pusgads vismaz. Un es ļoti gribētu arī pateikt lielu paldies mūsu sadarbības partneriem, Valsts valodas centram, Māri Baltiņu un Artūru Krastiņu personā. Viņi šeit ir klāt un viņi ir klātesoši. Vienmēr Baltiņu kungs ir bijis klāt kopš pirmās konferences organizēšanas. Un tāpat arī lielais paldies mūsu tiešsaites nodrošinātājiem KT servisam un ideju institūtam. Milzīgs paldies par vēlreiz par šo ļoti augstvērtīgo tiešraidi. Un viss lielākais paldies ir nu, saprotams, ārlietu ministrijai, bet tieši tam cilvēkam, kas satur to visu kopā, un tā ir Aija Vēja. Aplausi viņai. Jo bez tevis mēs nevarētu to realizēt. Lūk. Paldies, kolēģi. Paldies, klausītāji. Novēlu jums jauku piekdienas vakaru, jauku nedēļas nogali un uz tikšanos nākošu gadu.